Esiet sveicināti, cienījamie Latvijas tautas kanāla skatītāji. Nu, jau 89. reizi ar jums kopā nedēļas apskats, kas lācītiem vēderā. Neteikšu, kas ir studijā, jūs jau tāpat zināt. Lāpnika. Protams, loģiski. Sveicināti, dargie Latvijas tautas kanāla skatītāji. Studijā ir Māris Bērziņš, Kaspars Pūtniks, pie pulka Silvestris Sīlis un vēl 55 tehniskie darbinieki un lāči. Raidījuma sākumā, kā vienmēr, atrunu disclaimers. Viss, ko jūs redzēsiet raidījumā, tam nav nekāda sakara ar realitāti. Visi notikumi ir izdomāti un tikai šķietami jums var atgādināt jau kādu saikni ar realitāti. Tādēļ nopietni šo raidījumu uztvert nevajag. Un noteikti Ēvaldam, Rasmu un Jezupam šo raidījumu skatīties noteikti nevajag. Un Dagnijai arī nevajag. Lijānai nevajag. Jā, noteikti. Šo, un vispār visiem, kas ir ieslēguši šobrīd pieslēgušies, slēdziet ārā, jo tas jums nav jādzird un nav jāredz un vispār aizmirst. Šitā šo. Vispār, jā. Nu, lūk. Liels paldies visiem, kas atbalsta Latvijas tautas kanālu. Tikai pateicoties jums, var tapt brīnišķīgu raidījumu. Intervijas, to arī, kā jūs zināt, jaunais cikls, seriāls Sadzīves maģija. Nu, tur tā nomaģījušies ir tā, ka viens dalībnieks kaut kur ir izgaisa pēkšņi. Tagad viņi mēģina rituālu veidzā, viņi dabūtās pakaļ kaut kur uz šīs planētas, jā, no kosmosa. Bet par to jau vēlāk. Tātad šonedēļ dzīvajā sarunās bija publicists Lato Labs. Raidījumam sekojiet, nesekojiet līdzi, tad jums nebūs iespēja šo grāmatiņu arī savā īpašumā dabūt ar visu Lato Labses autogrāfu, kas vienmēr piedod, protams, grāmatai vērtību. Vērtību, kas būs jādara to mazliet vēlāk raidījumā. Skrien apkārt mājai trīs reizes. Jā. Nu, ko ķersimies, tad lācim pie ragiem, jā? Nu, šodien mums tā, nu, tā, nu, tā, tā sākums tāds. Kriminālais. Atkal nav šmakaukas. Nav, nē, nav, nav. Bet mēs varam parādīt virsrakstu, arī viens no Lato Labses grāmatu varoņiem, Jārim Ševicam par viltotu COVID-19 vakcinācijas certifikātu piespriež sabiedrisko darbu. 350 stundas. Rīgas pilsētas, Vidzemes priekšpilsētas tiesas priekšpilsētā pirmdien 26. augustā bijušajam Latvijas Bankas prezidentam Ilmāram Rimšēvicam par viltotā COVID-19 vakcinācijas certifikātu iegādi piesprieda sabiedriskos darbus uz 350 stundām. Nu, gan sagrēkojies bija Ilmāriņš. Nu, kādam dikti nepatika, jo man liekas, ka pus Latvijas valsts pārvalda tos certifikātus sapirka, tikai nezinu, kāpēc viņus neviens netiesām. Jā, šis ir tāds vēl viens atgādinājums par to drausmīgo laiku, kas vēl nebūtu nav beidzies, kā mēs būs, arī raidījumā to noskaidrosim. Bet tiem, kas mēģina no televīzijas ekrāniem, tā saucamie sabiedriskie mediji, norādīt uz to, ka tikai šaurās pierītes, neizglītoti, mazizglītoti, neaptēsti, pārtēsti cilvēki negāja vakcinēties, kā izrādās, tie cilvēki sieņem augsts amats un nebūt nav. Maiks sakot, stulbi vai glupi. Nu, vismaz ir kā blēži. Jā, nu. Viņi arī kaut ko zināja tādu, ko vajadzēja zināt. Nu, tas ir pilns pierādījums. Un cik tādu vispār valsts pārvaldē bija, tas paliek atklāts jautājums, jo policisti, kā izrādās, Tā sāka ķert, bet līdz galam tad arī nevienu īsti nenotiek. Bet fakts pats pa sevi, ka tas ir tikai piespiedu darbs, nevis, piemēram, citums otru. Nē, citus, nu, parastos mirstīgos jau balsts cietumā par šitādiem gājieniem. Varbūt sanāks kopā ar Lato, ar tos labs, ka tas tik būtu. Lato jau uzrakstītu viņu grāmatu. Nu, kas varēs otro daļu uzrakstīt? Jā, nu lūk, bet nu neapšaubām šīs nedēļas ziņa numur viens, numur, es nezinu, kāds numur. Ārkārtas situācija Latvijā vēl nav izsludināts. Nē, vēl nav. Parādam virsrakstu, Kariņš noliek Saeimas deputāta mandātu. Nu, tas ir jāsaka tā, es neatceros vēsturiski, ka kāds no viņiem labprātīgi būtu nolicis Saeimas deputāta mandātu, jā. Bet kāpēc? Un to mēs te tagad apspriedīsim. Kariņš, bet citāds, Kariņš ir daļa no mūsu komandas, un es zinu, ka arī turpmāk viņš nelieks mums savu padomu un atbalstu paziņojumā medijiem, norādīja Rimšēvics. Jā, bet tā ideja tāda, nu, kad Artūram Krišānam apnika, un viņš izdomāja pievērsties privātajai sfērai. Kādai, to mēs nezinām, un diez vai arī uzzināsim, jo man neskapēc ir aizdomas.
Ka tas, ko mēs te visu laiku stāstam par Jūri, kurš kaut ko sola, pēc pāris mēnešiem, nu beidzot ir noticis tikai. Tā kā mēs dzīvojam Latvijā, tad Arturs Krišāns ir laiks pābrīdināts, ka tas notiks. Un tā kā viņš mums ir, kā mēs zinām, dubultpilsonis, otra pilsonība viņam ir... Turpini. Jā, ASV. Nu, tad viņš visticamākais paraus fraku uz ASV, un tas, kas te ir noticis, nenotiks laicīgi, un līdz ar to viņš paspēs... Tas ir tikai lāčmurgi, jā. Viņš paspēs jā, aizlaisties uz savu Delaware. Kaut kā pēc tā izskatās, es nezinu, man kaut kā tā izskatās. Un lāčiem arī. Silvis, te kuram internetam man jāpieslēdzas? Slēdzies Māris B, viņš ir aktīvs. Māris B? Jā. Kas ir Māris B? Tas ir mans. Hallo! Jā. Māris B, es meklēju vienkārši to, kas būs Kariņa kārtējā pēctece, un tā arī būs sieviete no Ķekavas. Laikam domas vadītājs tagad konkrēti mēģināšu atrast to informāciju. Vēl bija atceries, ka ābotiņu neievēlēja, un tad tur vienu aizsūtīja uz Hongkongu vai kur tur strādāt. Jā, bija tāds deputāts, kuram palūdza aizbraukt, lai viņa vietā sēmā tiktu Kariņam ābotiņu. Man šķiet, ka neviens neko nav palūdzis, vienkārši piesvilu. Tāds valodā runājot, un šis no rausa tagad fraku. Jo, lai viņi labprātīgi atteiktos no deputāta, tā nav internets. Ne, ir. Nu, it kā ir, bet negrib viņš mani šodien kaut kādiem. Viņš tev negrib. Nu, tad pats vainīgs, ko es tev varu pateikt. Labi, vēlāk apstīšos. Jā, nu protams, ka parāšu fraku, nu viņš jau pats norādīja šeit kļūst pārāk karsti. Mm-hmm. Un naudas ir tik daudz, kā nekad nav bijis, ja? Joprojām, jebkā, tur īsti ir. Nu, kur ir? Nav nemaz jāmeklē. Mandāta nolikušā Kariņa vietā Saeimā nāks Valkas novada domes priekšsēdētājas Gitas avotes vietnieks Viesturs Zariņš, noskaidroja aģentūra Leta. Nekāda tur sieviete no Ķekavas nebūs. Pagaidi. Nu, re, kur ir? Jā? Jā. Leta zina labāk. Zariņš savukārt sarunā ar Letu sacīja, kad mandātu pieņems. Jā, bet man šķiet, ka es lasīju, ka tā būs... Sieviete, varbūt viņa ir atteikusies, un tad nākošais pēc... Labi, es vēl pastīšos. Re, kur ir? Nu. Pēc Kariņa aiziešanas vietas Saeimā pienācās nesen amatā apstiprinātajai Ķekavas domes priekšsēdētājai Viktorijai Bairei. Taču viņa no mandāta atteikusies, lai turpinātu strādāt domē. Tur labāk maksā. Paldies par šo uzticības turēšanu saviem novadā. Cilvēkiem, ja ievēlējus tur, tad jums tur arī jāpaliek, ir jāpareiz. Jā. Bet, nu, lidojas mums, kā izrādās, ir ne tikai Arturs Krišāns, kurš tā smuki aizlidos uz Delaware un viss viņam te būs beidzies, bet arī nekādas atbildības nebūs. Lidojas mums ir arī Evika. Un pagājušajā tātad... Trešdienā viņu pamatīgi nopēra Domburjānis. Nu, to savādāk laikam nevar nosaukt. Šito mēs laikam, tad mēs varēsim Silvestu komentēt, jā? Pamēģinās. Uzliec mazo lociņu, arī uz lociņu. Lociņu, slodzu studijā. Lociņu, jā, lociņu. Varam rādīt video. Ikko lociņš un aiziet. Jā? Lociņš ar zaļš kā lociņš. Jā. Siliņš kundz, tieši ko jums vajadzēja Latvijā izdarīt piekdienas vakarā, lai atlota čarteru? Nevis pārgulēt Briselē, visu delegāciju aiziet vakariņās, parunāt to, satiktos kādiem cilvēkiem varbūt, jā? Ka summā ir valsts kontrola, tur rēķina 19 tūkstoši, labi, varbūt 15, no svarīgi, ja? Un mierīgi atlidot nākamā rītā. Domburkungs, es nelidoju ar šādiem reisiem. Jūs ar šo konkrēto lidojat? Jā, ar šo reisi es lidoju. Tad, kad es uzzināju, ka mums vispār nav... Vo, pagaidi, šito jāpaliek. Kārtība, valsts... Tad, kad es uzzināju, ka mums vispār nav kārtība, kādā tur var, ja, tad es lidoju. Nu, protams, nav kārtība, tad jau var izmantot, ja. Patīk, vai jautājums sadaļa, varējāt pārgulēt ar visu delegāciju? Un doties vakariņās. Jā, bet viņa nezināja, ka ir tāda kārtība. Jo, ja nē, tāda ka nav kārtība. Nu jā, ja būtu tāda kārtība, tad viņa attiecīgi nevarētu. Bet par cik viņa zina, ka tādas kārtības nav, tad turpinot, kā PSTC pienākās vislabākajās tradīcijās, Kariņa noziedzīgi valsts izšķērdēšanas darbi lielos apmāros, pa kuriem pienākās attiecīgs krimināls sots, nu tad var. Nu, vai viņai tiešām arī par vienu šādu lidojumu, jo tas ir tas pats. Un kas interesanti, Siliņa veic iekšējo izmeklēšanu par šiem lidojumiem, atrada Citkovski. Un tagad viņai ir interešu konflikts ļoti nopiens, jo viņai ir jāvēršās ar iekšējo izmeklēšanu pret sevi. Kādēļ viņa ir darījusi tieši to pašu,
kur viņi vērsās attiecīgi pret Citkauski. Jā, nu, turpinam skatīties, es domāju, ne? Turpinam. Jā, aiziet tālāk. Kancelējā kādā ar šādu reisu, kurš ir leģitīmi paredzēts no Eiropas Savienības līdzekļiem. Eiropas Savienības līdzekļos nav teikts, veidot... ka jālido obligāti čarteriem, kuri paļies, ka mēs jūs apmaksājam ceļu. Tad šis reis. Šī vietā es gribu vienkārši pateikt, nu palik žēl Evikas. Nu, viņa tūlīt sāks raudāt. Nu, tūlīt, nu, tur bija tik tā ļoti minimāli, nu līdz asariņai. Jā, bet, nu, jā, labi. Skatāmies tālāk. Reis ir mans vienīgais reis. Neilgi pirms manas stāšanās amatā. Un jums, tad, atnesa, sapratu, jums atnesa informāciju, var atlidot rīt no rīta ar Air Baltica. Un var atlidot iepriekšējā vakarā ar čarteri. Un jūs pieņemat to lēmumu? Katrā ziņā Eiropā līderiem speciāli ir... Stop! Vēl viena lieta, ko es pamanīju visu šī raidījuma laikā. Evika, manuprāt, ir gājusi līderības kursos. Jo viņa nepārtraukt uzsvēra līderi, mēs līderi. Kāda tu, Evika, esi līderi, es apvainojos. Nu, tad aizēja pie Donguru uz redījumu, viņš tev nopērta tā kā mazu skuķēnu. Jā. Kāpēc viņa sarkana sirsniņa ir pielikt Latvijas valsts karokās? Ko tu man prasi? Skatāmies tālāk. Paredzēta budžeta programma, jo mums sanāk... Budžeta programma, kas apmaksā ceļu. Reizēm beidzās sestdien, reizēm beidzās naktī, reizēm beidzās neparedzētā laikā. Atkārto jautājumu. Tātad, vai jums sestdien, naktī vai neparedzētā laikā viss beidzās? Neparedzēts laiks var būt nedēļa vēlāk svētdien, arī, ka viņi pamostās vispār. Jā, viņi tā viņi ilgās. Tātad, sanāk, ka viņi, nu jā, nu, atcīmēs, tad piekdienās viņi tur brauc ballēt. Labi, bet kas ir tas, ko viņi tur tik intensīvi neparedzēti apspriež. Nu, bet, nu kā, nu, sestdienā, tu iedomājies, lai ierēdnis sestdienā strādāt ārpus sava darba laika vispār. Jā, bet Artūrs Kričāns tik viņai savu laiku teica, ka lai ņem papildus apakšveidu līdzi. Nu, labi, nu, neiesim tik. Bet viņš tā teica. Nu, jā, fakts tāds ir bijis, jā. Viņš konsultē vienkārši. Jā, viņš nu, arī zina, ka var neparedzēti beigties. Vakariņas neparedzēti beidzās, nu, tad ir šais. Nu, skatāmies tālāk. Informācija, ko var atdot nākamajā rītā. Iespējams atnes, iespējams neatnes. Nu, kā tu šito, nu, kā, iespējams atnes, iespējams neatnes, nu, fantastika. Kā vēlāk, mēs pēc tam parādīsim to rakstu, ir jau noplūdināts arī tās e-pasta saraksts, visu tev Evika atnes un visu tu ļoti labi zināt. Man šis atgādina savu laiku, Renārs Kaupers vadīja televīzijā Mēmē šovs. Kad rādīja komandām vārds, un viņam bija jāparāda ar kustībām, un tie vārdi jānosauc. Mēs mājās ar, no savām māsām. Nu, tie, kas nezinu, man ir divas māsas un vēl viens brālis, jā. Arī spēlējām šādu spēli, un manai mazākajai māsiņai bija uz to brīdi, kad gadi 7 vai 8. Mm-hmm. Viņa arī mums rādīja mēmo šovu, mēs ar māsu nevarējām uzminēt. Mm-hmm. Nu, rezultātā zini, kas tas bija? Zeķi uzvāk, bet zeķi neuzvāk. Nu, kā to var atminēt vispār? Kā to var parādīt? Kā to var parādīt? Nē, viņi parādīja, kad uzvāk, bet zeķi neuzvāk. Tie tas pats. Jā, iespējams atnes, iespējams neatnes. Jā. Labi, braucam tālāk. Viss. Nekur mēs tālāk neaizbrauksim. Viss. Tālāk viņa aizlidoja. Jā, tālāk aizlidoja. Cits starpā jāpiebilst, ka šis te sižets palika tikai Facebookā, tāpēc viņš bija šitas te garanais. Jo no LSM mājas lapas tieši šis sižets, viņš bija atsevišķā rakstā, ka aizlīdz tas tika izvākts. Daudz, kur tika, jā, cenzēts, bet tie, kas vēlas noteikties ar raidījums pilnā garumā, Latvijas televīzijā ir vēl pieejams. Jā, ir pieejams. Diezgan interesants. Ir vērts paskatīties, jā, jo būtībā jau faktiski tur ir ne par ko, kā vienmēr, kā mūsu premjera runā, bet šādas tādas interesantas nianses tur bija, ko sadzirdēt. Bet man ir vairāk pateikt, nav man laika tam, varbūt kāds no Latvijas Tautas kanāla skatītājiem, nu, kuram ir varbūt bišķi vairāk laika un tāds iespējas, varētu kādreiz kādu domburu raidījumu paņemt vai šo pašu konkrēto, cik raidījuma ētera laiks aizņem, kad viņi diskutē savā starpā. Domburkungs, Siliņas kundze, tāds kungs, kaut kāds kungs, cik reizes izskan šī visa pieklājīgā kungošanās tā visa. Bet nu redz, kur ir LSM, kas
sevi sauc par Latvijas sabiedrisko mediju, kā mēs labi zinām, viņi tādi nav. Parādam virsrakstu piekdien pievakarē, ne sestdienas rītā pārdesmit tūkstošus dārgāk. Kāpēc Evika Siliņa no Briseles atlidoja ar spēcreisu? Nu, re, kur ir tas e-pastiņš, jā. Reiz 9.40 no Briseles visai delegācijai pietiks vietu, bet jārezervē, lai nepazaudētu vietas. Tas ir par acīm redzot par Air Baltiku, jā. Nu, ka varēja sestdienā atbraukt, jā. Un te ir lūgums pieprasīt informāciju par čarteru lidmašīnu vienā virzienā no Briseles uz Rīgu 7. Oktobrī ar elastīgiem izlidošanas reisiem tā, lai pieejams lidojums no Briseles sākot ar 13. Viņi tik teica, ka naktī beidzās. Viņi vēl nevarēja paredzēt, cikos viņi izlidos. Pēc programmas sanāksme beidzās pulkstens 15. Izlidošana no Briseles varētu būt pulkstens 15.30. Šos laikus varētu likt līgumā, bet izmaiņu gadījumā lidmašīnai jābūt Briselē uz pulkstens 13. Skatāmies lūdzu 7-8 vietīgo lidaparātu, šoreiz šis ir steidzami redzējies. Ja? Paldies! Un no kā tas mums nāk? Tas mums nāk, kur tad ir MK Go? Nu, nevar redz, tas e-pasts ir noslēpts. Kurš e-pasts to ir sūtījis? Ja? Bet nu, fakts ir, ka nu, ir... Ja var lidot par 10-20 tūkstošiem lidojus. Dārgāk, tad jau var lidot. Kāds video, redzi? Jā. Jā. Mm. Bet nu, labi, mēs šobrīd neskatīsimies. Nē, jau jāgas. Kādā ziņā, es personīgi, es šeit saskatu citu jautājumu, jā. Vai gadījumā nav tā, ka LSM šagadiem Domburu rokām Evika ir nu, jāizvāc no politiskās skatuves, teiksim tā, jā. Jo kaut kā ļoti pēc tā izskatās, jo ir pilnīgi skaidrs, ka ja Artūrs Krišāns aizlaidīsies prom uz Delaveru, nu pieņemsim sapnis mans, jā. Evika nevarēs nekur aizlaisties, jo viņai nav dubultās pilsonības. Un ko tas nozīmē viņai? Tas nozīmē viņai tieši to pašu atbildību, jo 20 tūkstoši ir lielos apmēros izšķērdēšana. Ar to pilnībā pietiek, un viņai draud arī pasēdēt jaunajā Liepājas cietumā. Vai nav piespiedu darbi sabiedrības labā? Nav par šo pantu, nav nekādu. Atceries, tak Juris teica. Juris teica, par to izšķērdēšanu nav pants, neparedz nevienu citu sodu, kā tu tikai skaties, sēdēšana. Tu skaties, nāk rudentiņš un pēkšņi parādās labojums tajā visnā. Es, protams, nebrīdīšos, ja tas tā notiks. Par lieliem nopelniem valsts labā ministra prezidentam tiek izņēmuma kārtā. Man vienāds prātā, zin kā, viņiem varētu tagad, šitiem te varētu, zin kā, man bija saruna arī, var redzēt, un tur arī būs turpinājums, starp citu zināšanai, bet būs. Un interesants turpinājums, bet viņiem varētu, zin kā, pat valsts apbalvojumu šito te roku dzelžus. Valsts karo krāsās. Jā. Ar podziņu. Kariņam iedot šitā te valsts apbalvojumu roku dzelžu. Citu tev... ar vēl iegravētu Krišānim, Artūram Krišānim no Edgara. Nu, tu gan uzvilkies, klasies, uzbudinājies pilnīgi šausmu. Foši. Jā. Aizrādījums tev no skatītājiem vārdiņu. Bot. Nu, nelietojam. Man klausies, nu... Skatītāji ir mums dievs, tu saproti. Jā, Madrīd. Jā, es jau saprotu, piedodiet, atvainojiet. Viņi jau man raksta. Bet paldies, ka jūs labojat un norādat uz valodas kļūdām. Mēs jau cenšamies arī mēs cenšamies, pa brīdim rabēt. Sanāk daudz, kas jau sanāk. Daudz, kas jau sanāk. Nu jā, tā kā skatīsimies, kāds viss attīstīsies, man jau ir aizdoms, ka šis ir vienkārši paņēm, jo skaidrs viens, tagad ir jāpieņem visas tās nepopulārās nodokļu reformas un kas tik vēl nē, jā. Ka nu nav tā, ka to pieņems un tad Evikai ir jālido un tad tiek gatavot augstni, kā saka, uz kā pamata viņu var ar lūdu, kā saka, noņemt. Virzēties uz nākošo tematu, viens teikums no Lato Lapses. Tieši kas manīsies, ja... groziņā vienu sapuvušu abo, lai stās ar otru. Nē, es saprotu, nekas. Pilnīgi nekas. Jā. Tad ir jāmainās, ja visai sistēmē viņi jau mainās, viņi jau brūk, viņi galvā ar sevi netiek, parādi ir daudz. Nu jā. Ūdens mutē, ja tas ir ūdens, ir jau sasmēlies. Kariņš kaut kur ir nolicis, kāds kaut ko ir jau pacēlis. Jā, nu kur viņš noliks, nezinu. Varbūt būtu zinājis, būtu pacēlis. Es dzirdēju komentāru fonā. Bet labi, bet nu redzi, jā, līdz tam nu ir nonācis mīļa, kad šī situācija ir izveidojusies tāda, ka nu jau pat sistēmas pietuvinātie
Tie starpnieki ar sabiedrību. Jā, sāk riet pretī un diezgan tā, nu tā, kad jā, nu... Nu negaidījies no kaktiņa neko tā. Nu viņi tik atrodās silē mazliet pa labi no gala tā. Nu. Nu, ja šiem ņems lielajiem rukšiem nost, tad tos arī galīgi aizbīdīs prom. Nu, tas taču viņas tieši skar, kurš tad viņiem ir darba devējs. Jā, jā, bet, nu, nē, nu, bet tad tieši tāpēc par viņiem sliktu runāt, nu nezinu. Tātad viņi arī saprot, ka tas brīdis nav tālu, kad nāks kaut kas cits vietā, un tad būs jauni saimnieki. Būs jauni saimnieki. Labi, noskatāmies video, tad pakomentēsim, ja? Nē, nu, pa to komfortu, diskomfortu, nē, labi, es tā vienkāršoju varbūt to jūsu tēzi, ja, kad, nu, tad ejam no pretējā, tad ja viņiem tur radītu kaut kāds diskomforts, nu, tā, nu, gan viņi kļūtu tur gudri un prātīgi un sāktu tur pa sabiedrību domāt, nu, viņi nedomā tāpēc, kad viņi nejūt pietiekami daudz diskomfortu. Protams, tehniski diskomfortu var radīt visvisādos veidos, bet es nedomāju, kad tas ir izcinājums un ka tas konceptuāli veids, nu, kā pareizais veids, kā vispār skatīties uz to problēmu, ja? Es domāju, tā pamata problēma ir tāda, ka ļoti liela daļa, absolūti lielākā daļa no tiem cilvēkiem, kas ir varas piramīdas augšienē, vai tā būtu politiskā vara, vai tā būtu arī mūsu administratīvā vara, ir cilvēki, kuriem īstenībā tur nevajadzēja nokļūt, jo pēc visādām savām cilvēciskām kategorijām un īpašībām viņi vienkārši tam nekvalificējās. Konkrēti runājam par politiķiem, jā, man šķiet tas, kas ir obligāti nepieciešama lieta, jā, lai tas cilvēks, nu, lai viņam rūpētu citi, lai viņš degtu ar interesi darīt citu labā, lai viņš tur neietu tikai tāpēc, ka, te ir forša algu, te vēl dod algu pielikums, o, forša, kāpēc un nepadzīvoši pa deputātu, vai ne? Ja tu ej ar tādu, nu, angliski mindsetu, pasaules skatījumu, to darbu darīt, nu, tur jau nekas nebūs, jā, ja tev tur nav tā deksme kaut ko darīt, kaut ko risināt, jā, ka tev no iekšā tā sāpe, ja? Ar to jau nevar tā kaut kā ar algu, ja, vai tur, ai, maz maksā, bet maksāsim vairāk, nu tā nu gan viņi, ja. Nē, tas nav stāsts pa naudu, ja. To nevar radīt ne ar komfortu, ne ar diskomfortu, ja tās lietas tev iekšā nav, tad viņas tur nebūs, ja. Tu jau var šito te nospēlēt un to jau spēlēt to vēlēšanu kampaņu laikā un tā, un tur mēs zinām, ka tie vārdi tiem darbiem neiet kopā, ja. Bet tam tie darbi parāda, ka īstenībā jau tas cilvēks jau nekvalificējās tajā lietā. Bet Nu, ko lai saka, nu ko? Nu ko, varis, tāpēc jau traki, tas ir kaktiņš, tāpēc jau tas ir kaktiņš. Nu, zin kā, kaktiņš visus šos gadus ir bijis, nu, silē ļoti pietuvināts, un ja viņš šitā sāk izrunāties, nebūs labi, kas tam mums uz vēlēšanām taisīs exit pools, kas tam mums taisīs aptaujas. Kaktiņa ko? Vietnieks. Mm-hmm. Tu atceries, bija vēl viens politologs un arī tāds starpnieks starp Siles augšgala un Siles dibe. Ja tā drīkst izteikties, tas bija Ivars Ījabs. Un kur tad Ījabs ir šobrīd? Varbūt, ka kaktiņš arī bruģējās iespējams. Jā. Nu, var jau būt. Nu, tā mēs redzēsim, tā neiet nemaz tik labi tas bizīts. Jo patiesībā jau uz viņa socioloģiskajām aptaujām, kas ir nezinu, kāpēc Latvijā paziņot par vienīgo, tas vienīgais kantors, kurš taisa soc aptaujas, ja, un kuram var uzticēties, un kurš ir uzticams un tā tālāk. Es gan esmu dzirdējis savu laiku jau, vēl jaunais laiks bija, nu, kā partija, ja. Ka viņi savā iekšienē sūkstījās par to, ka nu, pie kaktiņa 1% maksās 1000. Nu, tas tā, nu, es tā dzirdēju vienkārši vienā kongresā. Nu, vai tas tā ir? Nu, visticamāk, ka nav. Nu, nē, es neticu, nu, ka nevar viņš tā. Būt. Nu, jā, nē, bet noteikti. Nu, 2000. Vairāk jābūt ir. Es arī esmu pilnīgi pārliecināts, ka tu, tas, kur tu tādas cenas esi redzējis. Mums jau bez miljoniem, bez miljardiem jau vairs vispār. Āgrāk vēl gadus. Jā. Jo bija vēl atceries Latvijas faktu Freimans, Aigars. Bet no. tas kaut kā pēc tam nograbēja visiem Latvijas faktiem. Palika tikai kaktiņš izcīnīja. Nu, Freimans acīm redzot bija vien dārgāks vai nu, kā tur, nezinu, kā tur bija. Vai nepakļāvīgāks. Jā. Nu. Pirms daudziem gadiem. Šitā ir pareizs ilustra? Pirms daudziem gadiem. Jā, paldies. Pirms daudziem gadiem vecais tevs ar veco māti par kaut ko vēl strīdējās, un tad bija tāds jocīgs tajai kompānijai teiks, nu, ja kaut ko zakt, tad ne mazāk kā miljonu, savādāk jau, nu, tā kā, nu. Uh-huh. Tagad ir, ja zakt, tad nemazāk kā miljārdu, tur jau pilnīgi... Nemazāk kā rebolti. Bet
Socioloģiskajā aptaujā, Kaktiņas sociologiskajā aptaujā, kā viņi saucās par SKDS? SKDS, jā, jā. Ir vēl tāds, ko ik pa laikam iepludina Latvijā, tas ir exit pool, nu kā no, no kaut kurienes, no Eiropas tur viņš tur. Nā, no Eiropas komisija tā es kaut jā, ko, jā, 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 jā. Bet, jā, Kaktiņa, tie dati parāda, ka neusticās valdībai, neusticās sistēmai, attiecīgi ir tāds, ar visiem maksājumiem viņš pat nespēja pievilkt aiz matiem nu, kaut kādu daudz maz pozitīvu reitingu vai rādītāju, tad viņš arī ļoti labi saprot, ka tautas uzticība šādiem datiem ir, maigi sakot, arī nekāda. Bet, ja datiem neusticās, tad, protams, ka... Nu, tad, protams, ir tā kā ir, jā, un, un nu, nu... Kaktiņ, jā. Turies! Turies, gaidām tevi politikā. Kad ko vēl saka? Kaktā, lai neieliek. Kaktā, nu, kaktā, nezinu, vai viņš ielīdīs. Puh, bet, nu, jā, tā visatļautība, nesodāmība un tā tālāk, redz, noved pie šitādiem gadījumiem, jā, mēs varam parādīt virsrakstu, jā. Es tev izdaudzīšu galvu ģimenē, svētdienas atpūtu, izvēršas par izglābšanos no nāves. Nu, jā, ciets ar sazarā, reku šis te varonis arī, jā, nu, tā runā, ka neesot bijis skaidrā, to tā īsti apgalvot nevar. Ir uznesies virsū ģimenei, kas supoja ar dēļiem, jā, un, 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 nu, labi, paldies Dievam, neviens nav miris, bet, nu, cietuši traumas ir tā ģimene, un... Un tas, kas neizskan šī rakstā... Tātad ar motorlaivu. Jā, jā, ezerā. Jā, jā, šito te. Šito tas jau labi skan motorlaiva ezerā. Jā, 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 jā. Cilvēks alkoreibumā, kurš vēlāk izrādīsies deputāts? It kā. It kā, jā. Nu, tā kā, runā. Jā. Tā runā, tā runā. Ir jā. Uz... Jā, pardon. Uz... Es tagad cenšos saprast, kā motorlaiva var... Uznesties virsū mierīgi. Jā, nē, vārds citam jābūt vārdam. Nu, uzbraukt, uzpeldēt virsū. Uzpeldēt. Vārds sakot, mamai ar... Rekur, ja viņas pauses starp citu. Ar mazu meitiņu laikam bija. Jā, un pēc tam piedraudot attiecīgi notikumu vietu atstājas. Jā. Es to nolasīšu. Laikam nolas, lai ir informācija cilvēkam. Jā, labrīt draugiem un paziņām. Jā. Māks lūdzu dalieties šo ierakstu, lai cilvēki zina savus varoņus. Vakar ar ģimeni braucām ar supiem pa Brocēnu ezeru, jeb Ciecers ezeru. Domājam kopā pavadīsim foršu svētdienas vakaru. Tā nu viss nebija, kā bijām ieplānojuši. Vakar ar manu ģimeni notika nelaimes gadījums. 18.50 laidāmies ar supiem ezerā pie Brocēnu skatūrņu, devāmies uz mājām ezermaļi. Man viss iezīmējās, nu labi. Lai atbrauktu, apbrauktu visdrīzākais mazo saliņu ar zvejnieku mājām, ap 20.25.08, tas ir datums, ar attēlā redzamo motoru laivu lielā ātrumā uzbrauc virsū man un manai mazajai četgadīgai meitiņai. Paspēja meitu apķert un stingri sev piespiest klāt, mūs abas nosita nos no supa un tikām pavilktas zem ūdens. Mums abām bija vestes un diezgan ātri tikām virs ūdens. Turpat netālu bija dēls un Kristaps. Kristaps steidzās palīdzēt, es tiku atpakaļ uz supa. Un tad arī uzcēlām meitu, abām šoks un panika. Mums visiem palīdzēja ezermaļu mājas saimnieki. Motorlaiva atgriežas tuvāk pie krasta, kur bijām mēs, jo ūdenī atradās arī viens no viņu cilvēkiem. Es lūdzu, lai palīdz, uz ko man atbildēja, es tevi izdauzīšu galvu, un tad tālāk vīrets gaišajā kreklā policijā ir uzrakstīts iesniegums. Nu tā runā, ka tas ir bijis kaut kāds saldus novada doma. Ā, te turpinājums vēl. Uz motorlaivas vīrieši bija dzērumā, par meitenēm nezinu, mans lūgums, maks dalieties, šo nevar tā atstāt. Šoreiz tie bijām mēs, nākamo nedēļu tā var būt cita ģimene. Esmu pateicīga, ka esam meitu dzīves bez smagām traumām. Lūdzu jūs visus, kas baudīs skaisto dienu pie Brocēna ezera, jūs satikāt, vai redzējāt šos cilvēkus, vai jums ir kāds video vai bildi, lūdzu man uzrakstiet uz laivas, Tagils Denaus, vīrietis baltajā kreklā, Aivis Bruža. Vīrieši zināmi un trīs dāmas, patreiz vārdus nezinu lūdzu, sniedziet info, ja ziniet kādu no šīm sievietēm. Jā, tu vari pameklēt, kas ir Aivis Brūža. Jā. Ja jums ir kāda informācija, lūdzu sazinieties ar mani. Tā, paldies, es tūlīt atradīšu to Aivi Brūžu. Jā. Nu, man tāpat tās te ir jāsatiekšā, jo no tavu datoru neredzēs. Nu, ir viņš laikam deputāts, jā. Latvijas attīstība. Jā, re, kur mums ir, mēs varam parādīt varonis, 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 varonis. Varonis, ko lai vēl saka,
Skaties sevi, ka tev pašam kaut ko neizdauza par šitāniem izgājumiem. Cik es sapratu, tā nav vienīgā reize, kad viņš šādi tur izpildās tajā ezerā. Ja? Nu, katrā ziņā ļoti nekorekti un Latvijas attīstībai Edgar jau nu, apsveicu PR sakal nekur. Jā, tā kā, jā, tādi mums tie. Un tas ir tikai pateicoties tam, ka šie te politiķi, vai vienalga viņus tā grūti tā nosaukt, jūt šo nesodāmības sajūtu un jūtās visu vareni. Nu jā, vēl informācija, ka policija ir uzsākusi kriminālu procesu attiecīgi par šo incidentu, un tad tālāk notiks izmeklēšana, un jācer, ka viņi kaut ko atradīs. Jā. Bet paldies par neklusēšanu, jo es saprotu, uzreiz sieviete nevērsās ar iesniegumu, tātad... Nu jā, jā, jā. Kas to zina, kas tur bija vēl tāds, kas vēl nav publicēts, jo, protams. Jo, nu patiesībā, protams, ka šādi piedzērušies tevi, viņi var nobiedēt. Ceviši, ka viņi sāk vicināties ar, tu zini, kas es esmu? Ja, nu kā mums dzērumā tiem ēd šie cilvēki? Starp citu tādi gadī mums nāk atmiņā. Jā, atceries, bija, kurš te ar kaimiņu uzsāpēja kautiņu kāpņu telpā. Jā, jā. Nu, tad skaidrs, ka, protams, ka tas var nobiedēt. Nu, labi, ka pietika drosmes un apzinības tomēr par to. Nu, lūk, un šeit saskan tomēr ar kaktiņa vārdiem par to, ka tur atrodas nevisā tie, ne, kam tur vajadzētu atrast. Kaktiņš beidzot pateica taisnību. Beidzot. Pirmo reizi po visiem šiem gadiem. Jā. Bet tikmēr labi, nu mums te, protams, iet karsti ap valsts topošo budžetu nākamā gada, un tad nu, mums ir tāds finanšu ministrs, nu, nu paskatāmies, vai ne? Nu, paskatāmies. Paskatāmies. Ati, ministra kabineta locekļi, ko daram ar jūsu atalgojumu, Ašrādna kungs? Ar jūsu un jūsu kolēģiem parlamentā, jūsu skatījumā optimālais risinājums, iesaldējam uz nākamo gadu tās to algu pārskatīšanu, vai varbūt pat radikālāk samazinām? Jūsuprāt, kas ir labākais? Es šobrīd šeit studijā un publiski varu pateikt, ka manā rīcībā vienīgais pieejamais skaitlis, kas valdības tātad izmaksas pieaugumam ir šis 2,6%. Es iziešu no šī. Un attiecībā uz ministriem un deputātiem tas nozīmētu ko? Par to es nevaru izteikties par deputātu algām. Tas par ir savu? Deputātiem pašiem ir jānolem. Es uzskatu, jā, ka viņas ir, tas pieaugums ir jāaptur. Respektīvi iesaldējumi. Tas būtu, jūsuprāt, optimālais risinājums? Tas būtu, restīvi, kas man liekas, mums nevajadzētu, nu, tas, par ko es uztraucos, jo ierēdniecība mēģina to visu traktēt, nu tad katram un vienam atsevišķi. Man liekas, ka būtu pareizi pieņemt lēmumu, ka kotējais darba augu fonds ir tā dinamika, kāda viņam ir. Mēs zinām, kāds viņš ir, bet savukārt ļaut un virzīties to, ka mēs optimizējam valsts pārvaldi. Ko mainīt, ir pietiekami daudz un institūcijas, ko var apvienot, un manas pēc, ja kāds ir ļoti spējīgs un talantīgs, tiek galā ar 5 cilvēku darbu, tad maksā viņam vairāk. Plašāk valsts pārvaldē mēs vēl skatāmies un runājam par efektivitāti tāpēc, un gribam. Tāpēc es ļoti uzmanīgi runāju, man ir drusku bail no tās, kad bija lielajā krīzē reforma, tā teikt, visiem nogrieza, visi samazināja tur pa 8 vai cik tur procenti. Bet tas ir rādina, kungs. Iepa 15, jā. Es no šī ļoti uzmanīgi, tad mēs specifiski par jums. Jums bet, un jūsu kolēģiem ministru kabinetā un 100 parlamenta deputātiem. Jā, tad es varu atbildēt. Ir, tas attiecībā uz valdību ir ļoti skaidri, ir tas kopēji dati rāda, ka mēs nevaram atļauties vairāk kā. Nevarat atļauties un saimai mēģinam iesaldēt. Tas, jūs prāt, ir optimālais. Tas es no jums saima dzirdu. Var, saima suverēns saima un saima pati ir lems par sevi. Jūs kā valsts maciņa turētājs, jums arī ir viedoklis, pilnīgi noteikti. Baldzēna kungs, mēģinam, es finanšu ministram pašlaik. Nē, bet mēģinam šādi. Ir tas saimas lēmums ir vairāk signāls sabiedrībai nekā milzīga izmaiņa valsts budžetā. Bet tā kā tas ir saimē pašai jāpieņem lēmums, ko viņi vēl signāls. Kolēģis vienotības frakcijā. Es varu te atsaukties uz to, ka saimas spīkeri runāja par to, ka ir jāierobežo. Jāsaka tā, pelnījis būt ministrs viņš, protams, ir, jo šī tā locīties, tas ir... Laipo, viņš laipo. Nē, nē, nu labi, nu zin kā. Un tā spiež, un nē, un jā, vai tur... Zinat, kur ir 2025. Gada budžets? Nu, es nezinu, kur viņš ir, vai kur viņš nav. Ja pat es zinātu, kur viņš ir, es nebūtu nevarētu tev pateikt, kur viņš
kurš ir, jo šādā gadījumā man būtu jāatzīst, ka es iespējams zinu, kur viņš ir vai kur viņa nav. Bet ja pat es zinātu, kur viņš ir, es varbūt varētu jums to pastāstīt, bet man ir jāapstiprina tas apakškomisijā, un tad varbūt es varētu jums atbildēt precīzāk uz šo jautājumu. Zini kā, Kaspar, un kā tu tagad tiks atpakaļ pie normālas balss? Jo parasti tā, kad iesit, tad tā balss tā paceļās augstāk paliek, bet tev... Nē, paceļās augstāk tikai tev, ja tev iesit. Ne par to stāsts. Es vienkārši īsi trīs vārdos, ko nozīmē valsts budžets. Nu, nu tā viss pieņemša, viņi tur ņēmās un tur kaut ko stāsta. Es zinu, ko tas nozīmē. Nu, pagaidi, tev būs tavs variants, man būs mans variants. No. Ņēm, rāda, skaita, lieka, sociālajie partneri komisijas, tiem jā, tiem nē, griezīs, iesaldēs, apsaldēs, nosaldēs. Var sakot, nu, visā trrrr. Vienkāršiem cilvēkiem valsts budžets jāsaprot ir, tad, kad viņi to viss taisa. Mums, un tas ir viņiem. Ir jāizdara viss tā, lai mēs vismaz nesaņemtu mazāk, kā iepriekš, bet saņemtu pozitīvā gadījumā vairāk. Tas ir mērķis. A sabiedrībai? Tas ir pilnīgi vienalga. Viņus var griezt, ņemt nodokļi. Galvenais budžetā ir, lai mēs saņemtu tik pat un vēl vairāk. Un tas ir arī viss. Jā. Tik vienkārši. Nu, tu pat teici. Nu, bet tik vienkārši tas arī. Es tev parādīšu, kas ir valsts budžets patiesībā. Viņi pat čemodāni jaunu nopirka. Nu, jā! Nu, tas ir arī valsts budžets, mēs varam parādīt. Tas ir viss, kas ir jāzim po valsts budžeta. Čemodāns vienkārši. Jā. A, kas tur ir iekšā? Pie ašrādena. Paldies. Atved to čemodānu vaļā, tur iekšā pelīt. Pakārusies. Bet, nu jā, nu redzi, atgriežoties pie tā, eksperti gan uzskata, atkal jau redz, kā koži iekšā, kad parādam virsrakstu, jā. Ašrādens pilnībā izgāzies, eksperti par budžetu nepārliecinoši sarežģīts, neizdiskutēts. Redzēji! Un to vēl Barkāns uzraksta piedevām, kas vispār ir tāds nu, ļoti, ļoti, ļoti pielaizīgs varēju un tā tālāk. Bet, reku, se bankas ekonomists gašpuitis redz izsakās, jā. Nu, ko teņš stāsta? Gan izstrādātā nodokļu reforma, gan pats process nav izrādījies veiksmīgs. Manuprāt, galvenie scenāriji bija sabiedrībai jāpasniedz saulēcīgāk, konkrētāk jāprezentē galvenie izstrādes mērķi. Lai šobrīd jau būtu skaidri galvenie kopsaucēji, šobrīd šķiet, ka kārtējā gada budžeta sagatavošana var ievilkties, kas paver jaunas iespējas dažādiem pārsteigumiem, kuriem rekordtempos iedzīvotājiem un uzņēmumiem nāksies pielāgoties savukārt. Nenoteiktība, kas to pavada, ietekmē jau tā vieglo, nevieglo situāciju ekonomikā. Jā, lūk, jums 55 vai 100 vārdi, cik tur bija. Jā, reku vēl ir Zorgen Freja, jā, vēl viena eksperte. A viņas var nelasīt, tas ir pilnīgi neinteresanti. Es domāju, ka es nelasīšu, jā. Tas ir pilnīgi neinteresanti, jo tur bija jau vesela, milzīga rinkopa ar vārdiem. Kuros tika pateikts tieši nekas. Un ja jūs kāds pārsteidz tas, ka banku eksperti ekonomisti vispārējie šādi izsakās, a, ko jūs gribējat? Bankai prasa maksāt beidzot to virspeļņas nodokli no milzīgākajiem ieņēmumiem. Protams, ka viņi būs neapmienāti. Ja budžetā viņi paziņot, ka bankām būs lielāka peļņa un mēs samazinām un nevajadzēs neko, tad jau viņi dziedātu, cik labs budžets, cik super visiem visi. Bet nu jā, klau, nu tūdi ir lieli, ja jau pat kazāks. Parādām virsrakstu, jā. Latvijas tā saucamās bankas filiāls vadītājs. Jā, filiāls, jā. Budžeta deficīts draudz pārsniegt pieļaujumu normu, kazāks nosauc drastisku risinājumu. Nu, nu. Nu, kas tas ir par drastisku risinājumu? Es tagad meklēju, kas tas ir. Viņš skaidroja, ka saskaņā ar bankas prognozēm gan 24. Gan 25. Gadā ir liels risks, ka budžeta deficīts var pārsniegt pieļaujumu 3% līmeni no iekšzemes koprodukta IKP, tāpēc tēriņi būtu jāierobežo. Tāpat mudināja laikus runāt ar Eiropas komisiju, skaidrojot, ka pieauga izdevuma aizsardzībai, kas rādušies ģeopolitiskās situācijas dēļ. Aha, un rekur ir. Kazāks aicināja ierobežot publiskā sektora algu pieaugumu, kas šī gada 7 mēnešos audzes par 18%. Kazāks uzsver, ka tik straujuši algu kāpums publiskajā sektorā velk līdzi arī privāto sektoru tādējādi pasliktinot tā konkurētspēju. Ā, tā redzējies kā, ja? Te ir viena niance, ko dārgiem Latvijas tautas kanāla skatītājiem, domājot, lielākā daļa to jau zin, bet ja uzliek pareizi akcents un proti vārda Kazāks vietā, jāierliek, ir centrālā banka.
Eiropas centrālā banka norāda vai aicina, tad viss uzreiz ir skaidrs. Nu, tur viss ir skaidrs, jo tas jau nav kazāks. Tie ir tie, kas tas naudiņas tur stumba uz augšu, uz apakšu un tā tālāk. Bet es domāju, ka pie šī būs jārāda, jo pēc tam pa mūsu kaimiņiem mēs pēc tam parunāsim, bet šis gan ir jāparāda. Un konkrēti pie šī viņš arī ies klāt, jā, jo to saka mūsu uzņēmējiem. Tas ir sveiciens uzņēmējiem. Nu, es saku, nu, ir pamatīgas ziepes. Ja šādi sāk runāties jau, nu, tad ziepes ir tā kā, kā teikt, piektajā gadā. Jā. Tas gan esot viņa privātais viedoklis. Noskatāmies pēc tam, pakomentēsim. Gribu tā bišķiņ apsteidzoši varbūt tagad izteikties kā privātpersona, ja? Jo šis vēl pagaidām nav tāds organizācijas lēmums. Es gribu uzrunāt visus uzņēmējus, privātu uzņēmējus, sekojot šim procesam līdz, un iespējams, kad iestāsies nu, tāda fāze, kad es jums pat rekomendētu apskatīt iespējas, tiešām varbūt tas bizness ir jāpārceļ uz citām valstīm, reāli to pētīt un apskatīt, jā. Tāpēc, kad es vienkārši gribu raidīt signālu tiem cilvēkiem, kas virza šo te kreiso politiku, ka tas ved uz Latvijas nabadzību un uz ļoti, nu, sliktu, kā saka, sliktu turpinājumu, bez sliktām beigām, jā. Un jo pašlaik pēdējos gados mēs redzam, ka tā nu, Latvijas ekonomika tiek būvēta tāda, ka tas ir tāds, nu, kā es to esmu vairāk reizes teicis, tāds modelis PSRS 2.0. Faktiski aizvien vairāk, aizvien lielāka ietekme ir publiskam sektoram, aizvien mums ir vairāk publisko kompāniju nekā Lietuva Igaunijā, tas tikai aug augumā, tur ir akumulējās vairāk resursi, tur ir pietuvinātie, tur ir kaut kādi publiskie pasūtījumi, tur ir kaut kādas koruptīvu darījumi, un tas viss, kas saka, aug augumā. Ja? Ekonomika dzen uz augšā publiskā sektora algu pieaugums, par kaut kādiem samazinājumiem publiskā sektorā valsts vara negrib runāt, viss tur vajag tāda aģentūra, šitāda aģentūra. Nu, pagaid, ja teiksim, to privāto sektoru uzskata tikai par kaut kādu slaucamo govi, tad tiešām iespējams šis ir tas brīdis, ka privātajam sektoram ir jāskatās, jāanalizē, kāds nodokļu režīms ir Maltā, kāds ir Kiprā, kāds ir Igaunijā, un jāizvērtē situācija. Vienkārši, lai publika dzird, es to skaidri pasaku. Skarbi vārdi. Ar vienkārši mēs pirms raidījumu runājam, ka varbūt mēs varam kādu, kā saka, skandāliņu uztaisīt. Nu, tad tā. Mums ir viens 60 tūkstoši uzņēmumu. Nu, padomājam. Tu tie, kas to naudu grib atņemt, jā? Nu, padomājam par šo. Jā, bišķiņ smaidīja. Nu, redz kā skandālu gribējām uztaisīt. Tas ir Aigars Ostovskis, jā? Tas gan viņa privātais viedoklis tikai. Kopš kura laika realitāte sauc par skandālu? Jā. Tas arī tāds interesants bet, saprotam, jautājums. Man ir aizdomas, ka nav tālu no tā brīža, ko episki jau ir apstāstījuši daudz un dikti, kad nu, kurš pēdējais izslēgs to lampiņu lidostā. Nu. Jā. Aigars Rostovskis, Latvijas tirniecības rūpniecības kameras padomas priekšsēdētājs. Tas nav vienkārši uzņēmējs tur atnāca un emocijas sit pāri vilnim, nē. Tas ir viedoklis, kas ir visticamāk viņa padomēs jau ticis apspriests ar uzņēmējiem, viņi redz, kas notiek. Un te paši uzņēmē jau pilns sociāli tīkli ar to, kā viņi ir lielās, ka cilvēki reģistrē savus uzņēmumus ārpus Latvijas, jo tur ir tā nodokļu zona efektīga, pat neefektīgāk, vienkārši draudzīgāk cilvēks skaldā runājot. Daudz draudzīgāk, jā. Un tomēr es tādu pilnīgi nekur nepamatot prognozi izteikšu. Mm. Arī tur, kur šobrīd vēl ir labi, tā kā Eiropa. Drīz būs slikti. Tā kā var jau domāt arī tie, kas tur vēl tā kā labi, kur tālāk tā kā virzīties. Nu, ka nu nesanāk aizvirzīties kaut kur, kur tagad nevīkst, jā. Bet tikmēr mūsu kaimiņi Leiši, broļukas, gan var visu ko, un reku parādam virsrakstu. Lietuvā palielinās minimālo algu, tā būs ievērojami lielāka nekā Latvijā. Tātad, Lietuvas valdība trešdien nolēma no nākamā gada palielināt minimālo mēnešu algu par 114 eiro, jeb 12,34% līdz 1038 eiro pirms nodokļu nomaksas. Cik tad ir Latvijā, ko? Mums no nākšā gada ir paredzēts 730. Jā, 30, jā. Nu, tieši bišķiņ mazāk. Paldies Ašarādinam, paldies visiem šitiem kretīniem un savādāk es viņus nesaukšu. Bet, nu, leiši var.
Viņiem vēl ekonomika ir palikusi mums, nu, nekā nav. Un kāpēc mums nekā nav? Tāpēc, ka mums nav tik mums daudz poļu kā Lietuvā. Nu, nē. Jā. Tāpēc, ka mums ir ķohaidies atvainojies. Es nezinu, kā viņus nosaukt. Nevar jau teikt. Bet viss saprat, es domāju. Jā, bet redzi, paskaties. Un tagad paskatamies. Mums te tagad, mums te tagad vai ir un tā tālāk. Šādi vilcieni kursēs Lietuvā, kamēr Latvijā tikai salīdzinoši nesen esam sākuši braukt ar jauniem elektrovilcieniem, Lietuvas par soli vēl tālāk un iepazīstina ar vēl daudz modernākiem vilcieniem, kas sāks kursēt jau 26. Gadā. Šveicis vilcienu ražotājs LTG Link ir pabeidzis savu jauno projektēšanas posmu, uzsākot 9 elektrovilcienu un 6 vilcienu ar akumulātoru piedziņu ražošanu. Jau tagad ir iespējams aplūkot, kā izskatīsies vilcienu interjers. Ko īpaši Lietuvai izstrādāja Šveicis vilcienu ražotājs Stadler. Un kādas ētības pasažieri var sagaidīt? Un tagad pastamies bildītas. Es esmu... Zini, kas mums ir tonīs vaibajos? Nu, es neesmu bijis. Metāla tāds. Tajā es neesmu bijis. Šitas te, viss vairāk tu nekā nav. Un metāla izlietne, nu, izskatās... Labi, ka vēl nav tiengārši caurums. Citos bija. Pasties. Kā mums izskatās? Es pēc tam atradīšu kādu bildu no salona tiem vilcieniem. Nu, tie, kas ir braukša vilciena ar VV zin, taču nu, rādīgi ar bildus. Vai nevis VV. Piedod, bet kafijas automāts, iedomājies. Nu, kurš tev? Kafijas automāts mūsu vilcienā. Mūsu cilvēki kafiju vilcienā nedzer. Klasies, ka nu jā. Vilcienā nedzer un es tā nedrīkst. Nu jā, nu klausies, nu fantastika. Te ir Baltikam būs siliņi jāpārvadā. Velo novietnes. O, tas ir gan jāpadomāts. Starp citā tām velo novietnēm es braucu nu pat divas dienas atpakaļ. Uz jūru mazo bija aizvedis, un tur tiešām nav kur nolikt. Nu, bet un tie cilvēki ar tiem riteņiem kaut kā pa vidu tur ņemās tās ejas šauras, tur muļāšanās tādā. Invalīdiem, rekuri nu, speciāli vietas, jā. Nu, galdi, kafijas, kas tur ir? Varčiks. Varčiks, nu? Kas tas ir? Jau. Nu, tas ir nepieklājīgi. Tas ir lejšīgi. Tas ir tik lietuviski. Nu jā, atgriezāmies pie tolis. Nu viss atkurs atgriezāmies pie tolis. Arī beidzās, jā. Nu tā kā, nu redz kā. Viss sākās jau. Jā, kultūr sākās no mazmājiņas. Jā, tā, nu, tā. Mēs varētu vienkārši mazmājiņas pārvietot uz VV. Mums būtu pilns kompleks. Jā. Bet kas vēl forši braucot no Zemitānu stācijas Rīgā uz Vecāķiem, tas ir vilciens, kas brauc no Rīgas uz Skultu vai Rīgas uz Stauksiem. Jā. Un pateikties paziņojumu pirms. Atceries, bija tie gadījumi, kad cilvēki bija kāpši ārā un savainojušies un guvuši traumas. Jā. Jo tas perons atrodas zemāk nekā. Tuvojamies pieturēt tādai un tādai uzmanību zemais perons. Viņi tagad audio ziņas laiž. Nē, nu ir. Es zinu, ka viņi pievērš tam uzmanību. Bet zemais perons, tas ir tā, ka tu... Bet iekāpt viņā, nu es ar sīko man sarežģīt bija kāpt. Nē, ir grūti. Es mazo paņēmu uz rokām, tas pakāpiens nav 30 cm, maiks iegūt. Tur ir ko paslīst, jā. Bet konduktori ir ļoti pieklājīgi. Nu, paklaus salīdzinu tiem vecajiem, viņi laimīgi tad izbraukt, bet nu jā, nu zin kā. Jā. Mašīnistam gan grūti, es tāpēc sveicinu visiem mašīnistiem, kas braukā ar vilcieniem, ir cevišķi VV, un sanāca sēdēt tiešais durvīm, un viņiem kabīnē nepārtraukts skan audio signāli. Un tā doma, jā, es domāju, ka viņš lamājās. Sarkanais signāls. Jā. Vai luksafors, kas tuvojamies stacijai, ka viņš pats neredzē. Nu, nepārtraukt tādu signālu. Bet tikmēr redz, Igauņi arī var, un Nīderlandes uzņēmums varam parādīt 60 km no Latvijas robežas, plāno būvēt miljardu vērtu metanola rūpnīcu. Lūk tā, lūk. Man šķiet par šo rūpnīcu kaut bet gan. Zaļais metanols. Iepriekš gāja runa, ka būvēs Latvijā, bet Latvijā nebija iespējams sakārtot visu, kas jāsakārto, un viņš aizvirzījās. Tas investors tālāk tur. Jā, nu tas nav nekāds brīnums, klausies, kurš tā normāls kaut ko Latvijā vēl būt. Ja jau rūpniecības kameras šefs pasaka savu privāto viedokli, ka vācaties no šajienas pronta, ko tad? Nu, ko tad? Es vienkārši gribēju vēl iztulkot vārdu investors. No, investors tulkojumā latviešu valodā izadzējis. Nu, ir gan. Jo investoru galvenais moments, ja ceļš tieks ārzemi investori, ir gūt peļņu un izsūkt maksimāli visu, ko viņš var.
Oi, Dievs, vai, tu domā, viņi vienkārši tāpat rakstiekšā pašvaldības dažādos noslēgtajos līgumos un projektos, ka investoram ir jāuzbūvē tur bērnu laukumiņš, jāsakārto tur tā velo josla, jāiestāda piecas liepas, kuras pēc tam mēs nozāģēsim, lai vismaz kaut ko atstātu tiem iedzīvotājiem. Ja tā nebūtu atrunāts piespiedu kārtā, tad investori arī to netaisītu. Tas ir noteikumos iekšā. Bet redz, nu, jā, bet... Pensionāri, kas mūs skatās, neceriet, jums nekā laba nebūs. būs, viss būs labi, mums būs daudz bērnu, maz bērnu, maz bērnu. Pateica, jā, par pensiju indeksāciju parādam video, pēc tam komentēsim. Nu, es neteiktu, ka tā ir tāda ļoti apjomīga. Tā iecera bija drusku vēl lielāka, teiksim, ietruna par to, ka pa 74 eiro viņi ir lielāki nekā iepriekšējā indeksācija, kas bija 608, laikam tagad ir 683 ir. Bet, nu, ja jūs sakat to, vai tas ir solis uz priekšu, viņš, protams, ir solis uz priekšu. Bet, nu, gribētos viņa, jā, atšķirība būs tā, kad viņu skatīs, arī viņa būs diferencēta, ka viņa skatīsies pēc nostrādātā stāža un cik tad ir iemaksāts nauda ir šī darba laikā sociālajā budžetā, tā sauksim. Tad sanāk tā, jo lielāks darba stāžs? Jā. Ja, jo lielāks darba stāžs, jo, teiksim, nu, lielāks indeks, jā. Tad rezultātā arī lielāks pielikums pie pensijas. Ja? Tieši tā, jā. Nu, jā, paldies par video. Viss, kas no tā bija jāizsecina, jo lielāks darba stāžs, jo lielāka piemaksa, jo lielāks darba stāžs, jo vecāks cilvēks, jo ātrāk ir nomirst. Viss tas! Tā loģika ir labi, jo lielāks darba stāžs, jo vecāks cilvēks. Tas ir paļīgi. Nu, bet tā ir! Nē, viņš minēja, ne ar visu cīņu pret senioriem un cilvēkiem, viņa darba stāžu, nepadomēt neko sliktu, bet es moments, kad saka, nu tas būs viens solis priekš, un mazreiz tāda bildīta, kad stāv cilvēks uz vietas, vienkārši pieķīt palika uz priekš, lai viņš var kaut kā aiziet uz to poliklonīku. Protams, ka nē. Ja jūs domājat, ka būs labāk, visticamāk nebūs. Nē, pielikt viņu pieliks, pārreitinās, jā, bet inflācija un viss cenas sadāzinās, kas arī tuvojās, jau to būs uz to brīdi apēdis, līdz ar to jūs nu, kā pieliks, bet jūs varēsiet vēl mazāk nopirkt attiecībā pret to, ko varēja līdz indeksācijai. Bet mums ir nākamais sižets 7 minūtes. Pirms tam a, par ko tas sižets ir? Nu, par to bērnu slimnīcu. A, tur tik garš nebūs. Nebūs, jā? Nē, es domāju, ka nē. Sādināsim nost, jā? Nē, nu, jā. Nu, tagad vēl aiziet. Nu, tad ķeramies klāt, jā. Es tikai padēju, ka drīz es uzdošu jautājumu, kur būs jā. Viņš vienkārši nav izdomājis. Jā, un tad varēs arī kāds no skatītājiem iegūt savu īpašumu, jā, Latvijas labas grāmata ir visa autogrāfa. Nu, bet tagad mēs dodamies uz Rīgas Bērnu klinisko universitātes slimnīcu. Paskatīsimies, kas tur ir noticis. Es uzskatu, ka tas ir svarīgi un ka tas nenotiek vienkārši tāpat un tā joprojām. Un kā izrādās... Nekas nenotiek vienkārši tāpat un tā joprojām. Tā sistēma, starp citu, kā tas viss notiek, ir saglabājusies no tā brīža, ka viņa tika izveidota, kad bija Covid laiks. Viņi nav atcēluši. Bērnu slimnīcā vēl joprojām, starp citu, ir šitas te uzraksts, ka bez maskām neienāk. Daudzās slimnīcās ir. Maigi sakot, tas ir kaitinoši. Bet kas tad ir noticis? Jā, skatāmies video un pēc tam tad komentēsim. Viss ēters ir te! Mamma Iveta ir saskārusies ar situāciju, kad kādā vakarā pēc palīdzības kopā ar bērnu vērsusies Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā. Liels ir bijis pārsteigums, ka viņi nav tikuši pat uzņemšanas nodaļā un ir ieteikts gaidīt rītu. 1. augustā Iveta, redzot, ka kaut kas nav kārtībā ar bērna aci, nolēmusi nesaukt neatliekamo palīdzību, bet uz bērnu slimnīcu doties pašu spēkiem. Ja agrāk varēja tikt tajā uzņemšanas telpā, nu, uzreiz ieiet iekšā, ja, un tad tur paņemt numuriņu un rindas kārtībā, tā kā, nu, sēdēt, gaidīt kaut kādu pieņemšanu, tad tagad vienkārši stāv tā izsaukuma podziņa pie durvīm, nu, ko mēs arī piespiedām, mums uzprasīja, ko mēs vēlamies. Es paskaidroju situāciju, ka bērnam ir jau no pusdienas laika apampusi acis, un viņa turpina pamt ar vien vairāk,
ka mēs tā kā gribētu tomēr, nu, parādīt kādam speciālistam, kas ir tajā acī kaiš, kamēr nav vēl pavisam vēls. Labdien, kas noticies? Kājas trauma? Varat pināt to, es nedzirdu, kas noticies? Kājas trauma bērnam? Nāciet iekšā vienu pārdošo personu, apaņemsiet numuriņu. Šādi ikdienā notiek komunikācija caur domofonu bērnu klīniskās slimnīcas uzņemšanā. Šis gan nav ieraksts no Ivetas komunikācijas, bet pēc viņas stāsta saruna tajā vakarā beigusies ar ieteikumu gaidīt nākamās dienas rītu vai, ja paliek sliktāk, saukt neatliekamo palīdzību un neviens no mediķiem bērna aci nav apskatījis. Tas noticis apmēram laikā starp 7 un 8 vakarā. Es jau neatbraucu vienkārši bērnam redzi pārbaudīt, nu, ka man tā vakarā sagribējās atbraukt, vienkārši apmeklēt acu ārstu. Bija konkrēta problēma, bērnam bija sāpes acī, viņam bija apsārtus tāds, bija piepampis acābuls un neviens uz viņu pat nepaskatījās. Ceturtā studija vaicāja, kā to skaidro Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas neatliekamās medicīnas centrs. Tur saka, tam tā noteikti nevajadzēja notikt, bet ir jāsaprot, ka 24 stundas diennaktī acu ārsta konsultācija uzreiz nebūs iespējama. Tam tā nevajadzēja notikt. Kāpēc tas tā ir noticis? Es nevaru godīgi sakot uz šo brīdi jums atbildēt, jo pacients ir, teiksim, nu, sūdzējies un vērsies pie jums pēc palīdzības, bet viņš nav, teiksim, oficiāli uzrakstījis mums kādu oficiālu sūdzību ar konkrētiem vārdiem, uzvārdiem, problēmas apraksts, konkrētu datumu un laiku, jo man arī vajadzēja ar jums vēlreiz sazināties, lai, teiksim, dabūtu vismaz to datumu un aptuveno laiku, lai es varētu specifiski izprašņāt cilvēks, kas tajā mājā ir strādājuši. Līdz ar to šis ierobežoto, nu, manu spēju arī atbildēt, kāpēc tas tā ir noticis. Iveta todien aptiekā nopirkusi farmaceita ieteiktos acu pilienus, kas situāciju stabilizēja. Jau vēlāk acu ārsts konsultācijā diagnosticējis alerģisko konjunktivītu. Savukārt slimnīcā neviens no darbiniekiem, kas tajā vakarā bija dežūrā, šādu zvanu pie domofona neatceras. Izskatīti arī video ieraksti. Vecāki bieži vien ir satraukti, ja kaut kas neatliekams ir atgadījies. Un, mums ir kādreiz pieredze tā, ka ja mums gadās kāds tāds nevēlams gadījums, kā piemēram šis, mēs bieži vien identificējam, ka kaut kur pa vidu bija kaut kādas komunikācijas, ka cilvēks kaut ko ir nepareizi paprasījis, kaut ko nepareizi izteicies, cilvēki, kas bijuši dežūrā arī, nu, tomēr vakars, kaut kāds nogurums, varbūt kaut ko nav pareizi sapratis. Komunikācijas kļūda, es pieļautu, ja mēs runātu divās dažādās valodās un nesaprastu viens otru. Turklāt man klāt vēl bija arī cits cilvēks pieaudis, kurš dzirdēja to pašu sarunu, ko es. Kāpēc, kad cilvēkus griežas pie tam nevis pieaudis, bet mazs bērns nāk pēc palīdzības, viņu nemaz nelaiž pāris liekšņiem un neviens nepaskatās, kas ar viņu ir. Tur ir tas jautājums, jo varēja jau būt jau arī daudz sliktāk. Mediķi aicina vecākus būt uzstājīgākiem, pieprasot, lai bērnu veselības stāvoklis tiktu izmeklēts un rakstīt arī oficiālu sūdzību, lai šādas situācijas nepiedzīvotu citi pacienti. Ja tomēr... Paldies! Mēs nestīsimies līdz galam 7 minūtes, galu galā, kas grib var pats atrast, noskatīties, nekāda problēma ar to nav. Nu ko? Nu ko? Nu ko, nu ko, nu neko. Neko? Neko? Kā sausais... Slīcēja glābšana, paša slīcēja darīšana. Secinājums vecākiem ir jābūt uzstājīgākiem attiecībā pret ārstiem, lai viņas bērnus apskata. Un tad pamēģina būt uzstājīgāks, un tad viņš to uzbrieks virsū. Ko tu tebi? Bet par bērnu klīnisko universitātes slimnīcu redzējāt sižetā, ja? Ar vienu pieaugušo, jā. Labi vasara tagad, viss kārtībā. Kaspars jau man uzreiz teica, ka viņam ir bijis pieredze. Ziemā, pati, ko darīt, ja tu neesi atbraucis ar mašīnu? Tā pati tās durvis ir ciet, tur kaut kur zvani, kāds tev kaut ko atbild, tas ir domofons. Ne tu redzi to cilvēku, kas te atbild, ne tas cilvēks nosauc savu vārdu, uzvārdu vai kaut kādu amatu, aprakstu vai tā tālāk. Tu nemaz īsti nezini, ar ko tu sarunājies, varbūt tā ir apkopējis, nezinu, tur pēkšņi nospiedusi, jā. Bet tas viss, tā sistēma, man gribētos tomēr, lai savādāk, lai būtu Latvijā iespēja nodrošināt acu ārstu, kurš gan var 24 stundu, lai viņi strādā 3 maiņās vai 4 maiņās. Un tas jau arī, zinu, nu, neiztur kritiku, ja pateiks, nu, ziniet, ķirurgs būs no rīta, nu, tāpēc no serijas tagad atbrauciet rīt no rīta. Es atcerējos, tā bija laikam Ogres slimnīca, kur bija šitas tāds gadījums jau sēn, diezgan atpakaļ.
ka atved cilvēku ar kaut ko salauzt vai kaut kas tāds bija. Nu, vajadzēja ķirurgijas, saka, sakot, ja? Ķirurgam zvanīja uz mājām un sauca uz darbu. Nē, nē. Jā, tas ir... Tā varbūt un tā arī ir, kad aktarus sauc, ja ir smagā gadījuma vai kaut kāds... Nē, vienkārši tu nebija vispār ķirurgu uz vietas, saproti? Bet nebija uz vietas. Paziet, cik Latvijas slimnīcas ir likvidētas vispār pilsētās. Nu, poliklīnikas, par ko mēs runājam, te vēl Rīga ir, un tad arī vēl tev jāklavējās, lai tu pie viņiem tiktu. Par poliklīniku VSA, nē, nedrīkst saukt savu iesūdzes vēl tiesā, bet arī gadījums meitene izmežģīt potīt. Viņa uztaberēja uz to otro stāvu pie tā dakteri, iet iekšā kabinetā, saka, kas pa lietu. Nu, tur sāp kāja, nevar paiet. A jūs samaksājāt, apmaksājāt vizīti? Nē, nu, tad jums vajag iet uz reģistratūru pirmajā stāvā un tad nāciet atpakaļ. Jā, un tur vēl ir Bahila automāts, un tur vēl ir masku automāts, un bez maskas nerādieties, un tā tālāk, un tā tālāk. Nu, tā kaut kā. Nu, tā jā, kaut tas Covid, ir, Covid laiks ir stipri izlaidis arī mūsu mediķus, un nu, tas ir diezgan acīm redzami, viņiem ir iepaticies. Bet noteikti mēs nesakām, mediķi ir ļoti daudz brīnišķīgi, labi, pašaizliecīgi mediķi, kas ir savā vietā un kas dar brīnišķīgu darbu, un kas strādā ar bērniņiem, un tā ir pilnīgi cita kategorija. Nē, es jau nesaku par visiem mediķiem, protams. Jā, kategorija, un paldies jums par to, ko jūs darat. Bet šī sistēmas tā daļa... Uzrādiet certifikātu, parādiet pasi, ja tas ir jūsu bērns, uzrādiet analīzes, varbūt tas nav jūsu bērns, mēs pie... Bet šitas kāpēc viss... Kāpēc man liekas, ka te ir tāpat kā valsts liekas. Jā. Šķiet labāk. Labi, šķiet. Te ir tāpat kā valsts kontrole secināja izglītības zinātnes jomā, jā, kad pie visa vainīga ir ministrija. Protams. Jā, man liekas, ka šeit ir kaut kas tuvu tam, un, nu, ko mediķi, nu, skolotāji jau zina to, ka viņiem labi vēl maksās to, ko maksāja pagājušajā gadā, visticamāk pat to nemaksās, gan jau, ka jūs arī tas ķers, gaidam jūs ielās kārtējo reizi. Tas būs arī jā. Viss, jā, rudens to, jā, septembris, tūlīt nu, būs. Pat, nu, pat pēc dažām dienām būs 1. Septembris, bērni atgriežas jau šajā nedēļas nogulē no laukiem, no nometnēm, no... Esam uzmanīgi, samazinām pilsētā arī braukšanas ātrumu, tur, kur ir apdzīvotas vietas un pie skolām, jo bērniņi pēc pastaigām pļavā un laivām un plašumiem, protams, neuzreiz var pārslēgties, adaptēties šajā vidē, tā kā esam īpaši uzmanīgi. Nu jā, bet tikmēr skolās, nu redz, mediķi tie paši ceļ trauksmi, jā, parādām virsrakstu, Latvijas skolās nemanāmi plaukst jauna sērga. Elektroniskās cigaretes kļūšas teju vai par sērgu skolās, Latvijas skolās, saskaņā ar SPKC kontrols centru, mums vēl šodien pa viņiem būs. Pētījuma datiem 19. Gadā elektroniskās cigaretes regulāri lietojuši 18% 13 līdz 15 gadus vecu skolēnu. Tagad situācija kļūst vēl sarežģītāka. Latvijā izplatās nelegālās elektroniskās cigaretes, par kuru kvalitāte un lietošanas sekām neviens īsti neatbild. Nu, to mēs jau esam dzirdējuši, ka Telegramā ir grupas, kur tu arī ir pat bijuši tie eksperimenti, kur tu nopērci tās cigaretes un pārdodi mazajiem, ja viss tur bija kārtībā. Bet, zini, lasot šo, man ienāca prātā viena cita doma, es mēģināju atcerēties, 13 līdz 15, tas ir ap 9. klasi kaut kur, jā? Tā ir 7. 9. 7. 9. Jā. Es mēģināju atcerēties, kā bija manā klasē, nu es tur teikšu tā. Mēs bijām varbūt divi, kas nepīpēja. Jā? Parastās cigaretes. Nu, meitenes mazāk, bet... Manā klasē, slogs pamatskolā, nu mums klasē... Varbūt viens pīpē, varbūt divi, tu, nu, bet tas arī, tas arī bija viss. Mums bija vienkārši ļoti labs skolotājs sastāvs, mums bija vienkārši izcils direktori, mums bija ļoti laba sadarbība vecākiem ar skolotājiem, bija regulāras tikšanās, bija audzināšanas stundas. Ko tagad ir likvidējuši, audzināšana izrādās nav nepieciešama, lai gan es uzskatu, ka audzināšana tas ir ļoti svarīga stunda, kas bija, lai risinātu dažādas jautājumas, gan arī konflikts, tā skaitā klases iekšienās starp skolēniem, vai aprunātu, vai izrunātu blakus klasēs notikušo, vai skolā notikušo, varbūt pilsētā notikušo, tas bija ļoti svarīgi. Nē, nevajag to. Nevajag. Par cik 20%, 18-20%, tas kā, ir... Tā kā, nevis par cik. Atvainojos. Tā kā 20%, tas ir ļoti liels īpatsvars no tā, ko viņi zina. Nu, viņi jau balstās uz tām anketām, ko bērni aizpild pārsvarā, jā. Bet
Paldies mūsu brīnišķīgajai aizsardzības ministrijai un robežsardzei un iekšlietu ministrijai un prokuroram, kas pieļauj šādu nelegālo elektrocigalešu kontrabandu Latvijā un visticamāk arī nu, tā mēdz šķivināt putniņu kaut kur kaut kādās stāvos arī piesedz, nu, bet sastāvdaļas un viss pārējais. Paldies jums par to, ka jūs tā aizsargājat latviešu jaunatni, viņu nākotni rūpējaties un jā, cepurnost, paldies, mērķis ir sasniegts. Vēl nav, bet drīz būs. Bet, nu, arī, nu, kā ta nu raidījums, ja nu ir pamodušies, tad ir pamodušies. Nu, tu tagad gribi. Nē. Nē. Pirms iešanas skolā jāpuš trubiņā, bet nevis uz alkoholu, narkotikam, bet jāizdomā, jauns pušamais nav ir uz, uz vai tu esi pīpējis. Kā tā ne nikotīnas asinīs? Nav jau viņās nikotīna. Pēc nē, ir. Nav tur nikotīna. A, kas tur ir? Nav nikotīna, tur ir šķidrums kaut kāds, glikoze, bet es neatceru. Jā, asilis, pateik. Vecāki, sekojiet līdzi tam, ko dara jūsu bērni. Jo neviens cits to nedarīs. Līdz 5 gadu vecumā, pēc tam ir pavēl. Jā, bet tikmēr, nu jau nu katru no raidījums bez šitā. Nu, mēs solījām tos varam, sāksim vilkt palienītēm ārā tos varoņus. Jā. Nu kā, te jau kaut kas sāk atgriezties un tādēļ jāatcerās, jo cilvēkiem tiešām atmiņa ir īsa un mēs esam labsirdīgi un piedodoši un iekļaujoši un toleranti un iejūtīgi un korpulenti. What? Bet ir cilvēki, kas savu pozīciju savu laiku pauda, un tādēļ mēs gribam atgādināt šos cilvēkus, un lai arī viņi paši atcerās, jo daudzi jau ir aizmirsuši. Daudzi jau ir aizmirsuši, un nu jā, nu redz, kur ir. Redz, kur mums ir varoņi, parādam bildī, tie tikai daļa no viņiem, jau bija 2000 iemeslu, jā, bet nu palasam tos iemeslus. Nu, bišķiņi var izskatīt cauri, pievērsiet uzmanības, protams, sejām, atcerieties, jā, kur ir tie. Jā, jūs noteikti bijāt, es pieļauju uz kā teātri izrodu, pie Viestura Kairiša jau šogad. Kāds ir bijis laimes? Vaikls koncertā, randevūs, jā. Labi. Kas tur vēl? Kāds ir bišķiņi ar man druku? Žorž Štīgs naturbina, jā, dziedāt pa lapa kreis, un Tetrovskis kurs vada. Dzels Vilks attiecīgi arī uzstājās, un cilvēki iet, es domāju, ka ne tikai. Vakcinētiem ir atļautie, bet arī nevakcinētiem, bet kādēļ tā? Nu, to vajadzētu īstenībā pajautāt šiem cilvēkiem, kas savulaik iestājās, ka tikai ar sertifikātu jūs varat apmeklēt mūsu koncertu. Nē, nu, mēs varētu, zin kā, mēs varētu, tu gribēji jautājumu uzdot. Es domāju, kurš ir vislabākais no šitiem tiem iemesliem, jā. Bet, nu jā, tādi viņi mums ir un redz, ko kalkulim pietrūkst to tuvības, tāpēc. Ar šprici laika. jā, nu jā, protams, es uzticos zinātnei Auziņš, es vakcinēšos, jo gribu atkal uztvert pilnvērtīgu izrādi, uzvest pilnvērtīgu izrādi, līdz tam nebija. Nu, es, man liekas, top of the tops ir, es vakcinēšos, jo gribu, lai dzīvo mani draugi un klausītāji. Nē, tas nav pareizi, vaikulē bija, jo viņi gribēja iet uz randiņiem. Tā bija vairāk viņa. Labi, nerāda, man neslikti paliek uz viņa skatīties. Jā, labi. Nu, tad tu beidzot esi sabriedis, jā? Jā, ļoti vienkārši. Ierakstiet komentārā. Komentārā ierakstiet vienkārši. Nu. Ko? Cik grāmatas Latvijas Lapsa šogad ir izlaists, cik nākšu klājā. Es pat zinu atbildi. Jā, un grāmata Vēžieņam dienests ar visu Latvijas Lapsas autogrāfu nonāks jūsu īpašumāk. Kādam? Kā tu neredzi autogrāfu? Es pats ierakstīju, neredzi. Reku ir. Redzi? Jā. Un nonāks. Tāds grāmatiņas būs divas, tātad viena būs Facebook komentētājiem. Otra būs YouTube kanālā tie, kas skatās tā, lai draudzīgi, lai nav jāplēš uz pusēm. Grāmata. Tā kā, cik grāmatas ir šogad iznākušas Lato Lapsa? Nu jā. Un tagad, nu ko? Nu, mēs jau runājām pirms šito diviem. Šito te studijā, jā. Yes. Mēs pirms diviem vai divi raidījumi apakaļ mēs runājām par šo te, bet tagad par dezinformāciju. Kā tiek pareizi pasniegt informāciju, teiksim tā, jā? Parādam virsrakstu, valdība piešķir 89 tūkstoši eiro projektam vakcinācijas pret COVID-19 aptveres uzlabošanai. Cik skaisti izklausās? Tas ir šobrīd. Paga, tas ir trūks, šobrīd. Jā.
Valdība otrdien 27. augustā nolēma piešķirt 89.123 eiro Rīgas Stradiņu universitātes RSU realizētajiem Eiropas Savienības ES projektam par COVID-19 vakcinācijas īstenošanu, lai veicinātu vakcinācijas aptveres uzlabošanos. Tas ir tas pats projekts, par kuriem tu runā iepriekš. Līdzekļi piešķirti, reku tas ir, ES projekta Eiropas vakcinācija pret COVID-19 EUVABECO. Tas ir tas īstenošanai no 24. līdz 26. gadam. Un ten au story, kā to raksta TVnets, jā, šai gadījumā par to, ka nu, tas ir tā kā vakcinācijas aptvers šeit uzlabošana. Nē, te ir stāsts par šo te vakcinācijas pasi, karti, sauc to kā gribi, jā, kura būs vienota visā Eiropā, un mēs Latvija kā vienmēr esam pirmie, kas to nu, mēģinās tā kā izmēģināt, saprast, kur ir problēmas un ieviest. Tad. Ko tas nozīmēs, jūs varat tikai, mēs varam tikai minēt, bet es pieļauju, ka bez šīs kartiņas tu nevarēsi braukt ārpus valsts. Iespējams, tu pat ārpus mājas nevarēsi iziet, ja tev tās kartas nebūs. Izņemt naudu no bankomāta, aiziet uz veikalu un tā, kā mēs visi lieliski atceramies ar Covid. Bet tas atkaldot mums uzdevumu kārtē, jo mums būs jārada risinājums, kā to var izdarīt. Nē, nu mēs jau izdomāsim, protams. Mums būs jāizdomā atkal. Bet fakts pats pa sevi un redz, kā to pasniedz TVnets, jā? Jā. Tas izrādās esot tikai vakcinācijas atvers uzlabošanai. Nē, mīlīši, tas ir digitālajiem cietumam par godu. Jā. Nu jā. Un 400,000 satiecīgi no tā visu finansēs Eiropas Savienību. Tad tiem ar tik dikti vajag, ka nu tikai. Rekur ir pievēršot uzmanību vakcinācijas procesiem. Projekta mērķi ir palielināt vakcinācijas aptveri, samazināt saslimstību, savlaicīgi novērst saslimšanu. Jā. Tas mums būs nākamais pagaidu. Saslimšanu samazināt resursu slimības. Ārstēšanai, kā arī uzlabot Latvijas konkurētspēju vakcīnu piegādes jomā. Jā, mums izrādās tagad tas ir galvenais – uzlabot to loģistiku vakcīnu piegādāšanai. Jā. Viņķeli pie autobusu stūrs, ne, bet pie mikroautobusu stūrs un levet. Uz Ķīnu, pakaļ Maskām. Nu. Bet, nu jā, nu kā tā bija arī Uga pamodies, bet visvairāk pamodies pēkšņi ir Jurijs. Jurijs vēl pagaidām šitas te Trojanskis vēl laikam guļ vēl. Trojanskim bija intervija, nu pat neatceros Delfi vai kaut kas viņa intervē. Cēla savējo reitingu. Ja nu bišķi paskatīsimies, neskatīsimies visas 8 minūtes, to es uz viņu nevaru noskatīties. Bet aiziet, jā? Viss ēters ir te! Jau šī mēneša vidū izskanēja ziņas, ka Latvijā turpina pieaugt saslimstība ar COVID-19. Tiesa pēdējo nedēļu laikā daudzi savu paziņu vai darba kolēģi lokā ir ievērojuši saslimšanu ar kādām vīrusu infekcijām, kuru dēļ nākas izlaist darbu. Tuvākajās minūtēs skaidrosim, vai šīs saslimšanas bieži norāda uz to pašu iemeslu, proti COVID-19, par koronavīrusu izplatību un arī profilaksi saruna ar epidemiologu Juriju Perevoščikovu. Jā, labrīt! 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 Daudzi slimo darba vietās sakiet, kas te ir par vīrusiem? Vai citi, vai COVID-19 jau zināmais? Visticamāk ir runa par COVID vīrusu, kurš tagad ir kopš vasaras sākumā sāk pakapiniski pieaugt. Un pēdējie uzraudzības dati liecina par to, ka faktiski katrs piektais paraugs, kurš ir izmeklēts uz koronavīrusu, jaunu koronavīrusu, ir pozitīvs. Un tas ir pietikami liels īpatsvars. Tas liecina, ka situācija apmēram ir līdzīga, kā bija janvāra sākumā pēc vīrusa izplatības. Tātad varam secināt, ka visticamāk ir, ja cilvēks ir saslimis, visticamāk varētu vērs pārbaudīties uz COVID vīrusu, uz COVID-u, ja? Veicot, principā var veikt arī pašu testu, lai šo lietu konstatētu. Mums ir vēl ir indikātori, kas liecina par to, ka COVID saslimstība pieaug, un mēs sekojam situāciju slimnīcas, un pēdējie dati liecina par to, ka 83 pacienti tieši COVID dēļ bija stacionēti aizpagājušā nedēļa. Nu, šīs pagājušās nedēļas dati būs saņemti tikai šodien, un tas ir pietikami liels pieaugums, tāpēc, ka vēl nedēļu iepriekš te bija 70 gadījumi, kad pacienti ārstēja slimnīcas sakarā ar šo infekciju.
Un, diemžēl, arī indikātors, kuru mēs vienmēr monitorējam, kas liecina par slimības smagumu, ir cik daudz cilvēki bija miruši, inficēti ar covidu, un, diemžēl, pēdējo divu nedēļu laikā mums ir paziņots par 9 nāves gadījumiem. Pārsvarā slimnīcas ārstējas pacienti vecumā pēc 65-70 gadiem. Un kopējais nostogojums uz slimnīcām nu, nevar, protams, salīdzināties ar to, kas bija pandēmijas sākumā un arī pat ziemas mēnešos, kad bija iepriekšējs Covid pacelums, ir bija novērots daudz vairāk pacienti, kas ārstējas slimnīcas. Es gribēju precizēt, kas kaut ko apnikā jau klausīties šito brīnumu. Es uz nākamo reizi atradīšu to mirstības jautājumu, jo es kaut kur nenosēju, vai es redzēju Facebookā to tabuliņu. 24. Gadā tā mirstība ir līdz aprīlim patreiz apkopota, un ja pirms tam bija 20 no nepazīstamām slimībām un kaitēm, ja, bija tur 30-20 vidē mēnesī, ja, tad aprīlī pēkšņi uzlic līdz 420 kapeikām. To es atradīšu. Jā, Latvijas televīzijas žurnālisti un arī par Ošikos nākošais varētu padiskutēt par tādām tēmām, ka daudzi skatītāji vai daudzi darba kolēģi ir pamanījuši nevis to, ka cilvēki ir saslimuši, bet to, ka cik ļoti daudz viņu kolēģu ir nomiruši. Un cik daudz kolēģi jau pēdējā gada laikā mirst ļoti jaunā vecumā, pie gadiem, ka tam nebūtu jābūt. Jā, protams, ka ne no Covid, un kādas saistības jau nav. Nu, no vakcīnas. Par šo mēs parunāsim kādām no nākošajām dzīvajām sarunām. Varētu būt pēc nedēļām divām. Es pieļauju varbūt arī speciāli raidījums ar mācītāju Valteru Korālu, kurš ļoti labi zina, kas ir nāve. Viņš ikdien ar to saskarās un runā ar cilvēkiem, un viņš šobrīd strādā vienkārši ļoti daudz, mums ir ļoti grūti viņu sarunāt, jo visu laiku ir aizņemts. Jā, jo bet visticamāk, ka šobrīd tas iet gaisā. Un tie cipari ir visticamāk un graujoši. Visticamāk. Jā, bet mirušo skaits pa galvenajām naudas celēm grupām 2023. Gadā, tā ir centrālās statistikas pārvaldes dati, tā tad absolūtie līderi. Tas nav ne Covid, ne vīrusi, tas ir asinsrites sistēmas slimības. 14395. Otrajā vietā, tas ir ar atrāvē no pārējām, tie ir audzē, tas ir vēzis, 5753. Ārējais slimība un navas cēloņi, 1564. Kas ir ārējais slimība un navas cēloņi? Arī vēl jautājums. Jā. Bet pēc tam tik aiziet viss tur pārējais. Mēs cīnāmies ar nepareizām lietām. Nepareizā virsība. Nu, protams, un jāsaka tā, ka man personīgi, cik es tie, kas ir špricēti, tad tev, paldies Dievam, nav neviens aizgājis, bet jāsaka, ka veselības problēmas viņam ir ievērojami lielākas un tādas, kādām viņam vispār nevajadzētu būt, un ārsti nevar pateikt plāta rotkas un saka, ka nesaprot, kas tāpat tas ir. Tāpat vienkārši uzrodās dažādas cīstas audzēji, neizprotamas vājības, lēkmes un vēl interesantas tādas slimības, ar ko arī saskarās man zinām cilvēki, ka pēc visiem medicīniskajiem izmeklējumiem, pēc visām asins ainām un analīzēm, cilvēks ir pilnīgi vesels. Ja cilvēks atrodas invalīdu ratiņos, viņš ir darba nespējīgs, viņš nevar paiet. Medicīna ir bezspēcīga. Kur slēpjas āķi šajā visā? Ja cilvēks vai ārsts koncilijas vai dakteris var uzstādīt diagnozi, tad no valsts pienākās kompensācija, jo tie medikamenti, kas ārstē nezināmo slimību, kas arī ir interesanti, ir ļoti dārgi. Bet, jā, diagnozi uzstādīt nevar, cilvēks ir vesels. Nu, kas, ka viņš ir gulošs vai ratiņos un nespēja paspēc jau pēties. Viņš taču ir vesels pēc statistikas. Tad nekāda kompensācija no valsts, nekāda ārstēšana. Es domāju, ka tas, protams, paredzēt nav vienīgais iemesls, kas par viņu, bet protams, ka viens, no jā, loģiski, jā. Bet, nu, redzi, un pasties, kāda traģēdija Valmierā dēļ Covida. Parādam virsrakstu. Covid-19 izplatības dēļ Valmierā pārcelt šovs Zaigo uz gadu. Viņi taisās gadu ārstēties. Izrādās, ka visi tie, kas viņu to šovu apkalpo, ir apslimuši gandrīz visi, jā. Tālūk, tā kā redzi, viņš ir bīstams.
viņš joprojām ir bīstams. Man ir tādas aizdomas nelielas. Nu. Kā organizatori nespēja savākt pietiekoši daudz pārdot biļetes. Uh-huh. Un tad vajadzēja izdomāt kaut ko, lai biļetes nav jāatgriež. Ā, tu valsts viņam droši vien samaksāja kompensāciju par to, ka viņš šito te... Zin, tā, mēdī atbalsts fonds vai kompensācija. Te varētu būt arī kaut kas mazliet tāds, mazliet cits, nu tā kaut kā, jā, jā. Jo, jā. Jo ja tev koncertu atcēli, nu teiksim, tu nepārdod biļetes, tu esi zaudējumi, tad tev jāatgriež, tu esi ļoti lielo zaudējumu šai gadījumā, ja ir atsauc uz to. Uh-huh. Tā tad cilvēki saprotoši to visu uztver. Jā. Nu, pārceļ uz gadu. Jā. Tā nav tā, ka tiek iesaldēta organizatora. Tas ir kā variants. Nu, šādi neviens nedarīja Covid laikā, protams. Neviens. Ne, ne, ne. Nu ko, braucam tālāk. Mēs vairākus raidījumus pēc kārtas atpakaļ runājām par to, ka pie mums jau te parādās, ka slepkavo iebraucēji Āfrikas, no Āfrikas valstīm un tā tālāk. Tas ir visā pasaulē tā, jā. Paldies progresīvajiem, kur cītīgi cenšas, kā es saku, šo te imigrāciju atbalstīt un saka, ka mums vajag viņus un tā. Un šitā rekuvācijā vēl viens piemērs par to, kā mums viņus vajag. Vācijā kristīgā demokrāta pēc Zolingens slaktiņa pieprasa mainīt imigrācijas politiku. Nu, tad aizgāja viņiem beidzot, ja? Bet viņi paši ar Angela Merkela priekšgalā. Jā, atceries tos slavenos kadrus, kad Angela iznāca ar atlastām rokām un apķēra visus... Bija tā velkomisti vēl. Jā, mēs jūs gaidām, jūs brauciet, viņi tur visus bučoja un nāciet tik jūs. Tagad ir, jā. Nu, paldies Dievam, ka Latvija pārāk nabadzīga un pie mums vienkārši neviens no viņiem nebrauc. Ā, nekā nebija. Es zinu, ka ir pilna Rīga. Ā, nebija pilna Rīga, es nu pats saskāros. Nu, nu. Ko tu saskāries? Es esmu daudz saskāries dažādās. Es zinu, ka apkalpojušā sfērā, restorānos tur pavāru oficanti ir tā, kas nemāk, ne Latvija, pat viņa Anglis nemāk. Bet nu pat zem tāna stacijā viņi tur remontē ar Baltiku, es ietvaros to pārvadu un visu. Nu vieni džamšuti. Nē, nopien, zaļās vestēs, oranžās vestēs, bet tur nebija neviena latvieša. Viņi nerunāja latviski, viņi angliski arī visticamāk nerunāja. Pakaļodnīk! Nē, viņi tā arī nerunā, viņi vienkārši tur, nu, kaut kā tur to ķeģes un kaut kur tur. Bet jā, tas ir tas, ko stāstīja. Vedīs iekšā darbspēku, jo uz vietas nav kas strādā. Bet tagad atpakaļ pie Covid tēmas, nezinu, kāpēc man viņš šitai ir iesprūts, laikam tāpēc kā ārzemes tomēr, bet nu, portāls, kuram nu nekādā gadījumā nevar ticēt, jā, The Guardian. Jā, nu, parādām virsrakstu. Mark Zuckerberg says White House pressured Facebook to censor COVID-19 content. Nu, tulkojumā tas nozīmē, ka Zuckerbergs atzīst, ka Baltais nams ir uzspiedis COVID-19 cenzūru Facebookā. Jā, tai laikā, kad notika viss tas, un Baltais nams esot piedraudējis un pateicis, ka jūs nedarīsiet tā, kā mums vajag, tad attiecīgi būs sankcijas. Nu, tad rekur arī ir. Tad lūk, jums ir demokrātija, lūk, jums ir Inga Spriņģe, lūk, jums ir brīvprātības princis, iekļaujošā sabiedrība un viedokļa pareizība. Lūk, šādas un lūk, ziņas. Jā, jo mūsējie tāpatās. To darīja. Mums bija Inga Spriņģa, mums bija, ak, Dievs, faktčeki, rečeki, delfčeki, TVNčeki un kādi tik vēl nečeki. Jā. Mums taču veselus sārakstus taisīja. Jā, atceries, es arī biju tur. Tu arī viņi biju. Joprojām pastāv tie sāraksti. Pagaidība. Tie paraksti sastāv. Jā, atrod klausies. Un šajā kontekstā arī prezidenta amata kandidāts Donalds Trumps ASV ir paziņojis, ka ja viņu apstiprinās prezidenta amatā, viņš liks atcelt visus nelikumīgi, nu nevis atcelt, bet atjaunot darbā visus nelikumīgi atlaistos militārā dienesta strādnieks, darbnieks, kas atteicās vakcinēties ar sekojošu kompensāciju viņiem un ar algas izmaksāšanu pilnā apmērā visā tā laika periodā. Jūs saprotiet, kādos līmeņos jau tas viss nodarīja. Jo. Mūsējie vēl iepērk vakcīnas, turpina. Reku, mēs varam parādīt, kur ir tas saraksts, Silvestra tur nav. Silvestra varbūt, ka ir jau ielikts. Nav, es skatījos tikko. Nu, reku, esmu es.
Tu esi, jā. Jā, jā. Kur es esmu. Jā. Guntis Bojārs. Guntis Bojārs arī, jā, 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 jā. Es starp Guntu Bojāru un kas tam man vēl te ir. Un Brēmanu es ietrāpīs. Nu, tāpēc kuzvārdi. Nu, labi. Jā, bet tu arī esi, tu arī esi, Kasparīmēs. Tu tevi parādīsim. Jā, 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 tevi atulīt parādīsim. Šo izveidoja kas mums pastāst? Nezinām, kas to izveidoja, viņi neatzinās. Nu, skanējā vismaz aizskatros, ka tā ir Inga ar Springer ar saviem ričinstiem. Tu esi starp pujātu un kas mums vēl ir, kas mums te vēl ir. Un pļaviņu. Kas Kas? Viņi nenoformulēja pirms cilvēkiem, kas nezin, kas ir šie, kas ir šajā sarakstā. Nu, bet šie ja ir COVID-gudrie. Šeit ir COVID-gudrie. Te ir tie cilvēki, kas kuri apšaubīja, jā, apšaubīja tā, tad publiski šo te visu. Tu tik ātri brauc lēnāk, cilvēki nespēja ieraudzīt, es pat neredzu. Tu ir varoņas, lai Krištapans arī Žīgis. Krapāne un Edgars Kraņš. Edgars arī mums ir jau prom no Latvijas Jā, šito es nezinu, kur Klimovičs, Kivičs, Kirsteins, Nasalfenī. Kēris Valdis, jā, ot, tas nu ir visīstākais. Tātad veselības darbinieku arotbiedrības šefs, nu tagad, nu tas nu ir, nu tas tas pilnīgi neko par Covid nezinu. Nu, vēsturi ir vēsturi, fakti ir fakti. Jā, Jurče, Ilze, Knabs, Inesi, Joks, tā, nu, ir Mēls, protams, jā, Jensīs. Mēs jau tikai daļu redzam. Šis arī promo Latvijas jau. Jā, daudz, starp citu, bija spiesti pamest Latviju dēļ tām sankcijām. Sigurds Gaudiņš, Aigurs Grāvis. Jā, Madara Goziņa. Spāniets. Tas arī promo Latvijas. Ingveli Latvijā, Angaliņa Latvijā. Vai Indel Sēmsis bijušies priekšā datās? Beņģiņ Tonko viendien. Jānis Dzenis, tas Latvijā, Duņets Kristīna, Kaspars Dīmetars. Nu, tā mēs varētu ilgi un gari te lielāko daļu no šiem cilvēkiem mēs pazīstam. Sveicien viņiem visiem ārnes cimdars, nu jau ir mīris jau. Jā. Nu, lūk, tā, viss nāk. Gaismā. Tālumā. Visnā gaismā. Atgādināšu jums komentārā jāieraksta, cik grāmatas iznākuši Lato Labs un šogad. Un tad jūs saņemsiet grāmatiņu vēžiņam dienests ar Lato Labs autogrāfu. Nu, pat pagājuši nedēļu personīgi dabūju intervijas laikā. Tie, kas nav noskatījušies, noteikti var dzīvās sarunas 93. Raidījums noskatīties. Nākošu nedēļu gan mums būs vienas dzīvās sarunas jau no Latgales. Ar Latgoļas. No Latgoļas. Jā. Ar Vincentu Kūkoju. Un nedēļas beigās būs arī Vincenta Kūkoja koncerta ieraksts. Piedalīsies arī Zanīt un Valds aptāls un Vincenta Kūkoja dēls. Tā ka, jā, skatieties, būs interesanti. Es tur biju. Nu, tikmēr mums sāva. Šitanī varētu Ingvijas punkti. Starp citu, ja kāds nezin, kur dzīvot un ko darīt, ir risinājums arī Latvijā. Ir. Parādam video. Jā. Šodien Rīgas lidostā notika kapsulu viesnīcas atklāšanas pasākums. Un mani ielaida iekšā kā pirmo apmeklētāju, lai padalītos savā pieredzē. Tātad viesnīca atrodas uzreiz pie lidos cieļas, ejot augšā pa trepēm uz biroju pusi. Kepler ir pavisam jauna viesnīca ķēde no Turcijas, un tādas pašas viesnīcas jau ir Kuala Lumpuras un Stambulas lidostā. Tā kā šī ir pirmā Eiropā. Cenas šobrīd ir 10 eiro stundā vai 50 eiro par nakti. Un ja tev jānoķer agrais lidojums, tādas pašas kapsules pieejams arī aiz drošības kontroles. Principā viesnīca ir sadalīta divās daļās. Te ir arī stilīgs loungeņš ar ļoti labu skatu, retro konsolēm un pat piekto pleisi, bet attiecīgi šajā pusē cena būs 70 eiro par nakti. Dzīvošana visiem vienāda, sadalās meitenes un džeki. Un ieejot iekšā pirmā lieta ir skapīši, katrs ar savu kodiņu un iekšā atradīs dvielīšus un čībiņas un varbūt pat sanāks ielikt lielo čemodānu, tad ja nav pārpildīts. Tālāk mums ir dušas un tolets, viss ļoti glauni, podam pat ir apsildā maliņa un bidē funkcija. Un beidzot nonākam līdz pašām kapsulām. Kopā visā viesnīcā ir 74 guļvietas, un lielais vairums no tām ir tieši džeku pusē, jo viņi vienkārši guļ tādās biežāk. Pēc izmēriem tā kā divstāvīgā gulta. Augstums ap 80 cm, dziļums pat pāri 2 metriem. Man kā diezgan īsam džekam likās ļoti ietilpīgi, izstiept kājas var mierīgi, bet kājas un rokas reizē gan nesanāca. Pāris mazi plaukas
plauktiņu, kur var salikt savas mantas, un visā garumā iet viens liels plaukts. Vēl ir izvelkams galdiņš, un, ja vēlies privātumu, aiztaisām žalūziju. Televizorā var ielogoties savos YouTube vai Netflix kontos, bet neko sākumā nedzirdēs, ja nebūs savienojis savas austiņas. Nu, diezgan loģiski, sienas ir plānas, un visur ir zīmes, ka nedrīkst trokšņot. Vēl ir iespēja uzlikt modinātāju, ir arī dimējuma gaismiņa lasīšanai, un, protams, visi vajadzīgie kontakti, lai salādētu ierīci. Vēl no ekstrām mani ļoti iepriecināja dzeramā ūdens aparāts, kā arī no planšetītes var pasūtīt ēdienu, bet to arī gultā ēst nevarēs. Un piedāvājumā ir arī vesela viena parasta izmēra viesnīcas istabiņa ģimenēm, jo bērni jaunāki par 7 gadiem nevar gulēt šajās kapsulās. Un visbeidzot, Kepler piedāvāja jebkuram izīrēt konferenču telpas ar labu skatu uz lidmašīnām. Un Kepler mājaslapā bookings jau ir atvērts, ja tev gribas izmēģināt. Nu, redz. Vai šitas pasties nākamais tik to kā gāja. Jā. Labi, nu ko, mums bija karsta diskusija. Tas ir tas, kas man patīk Latvijas tautas kanālā. Nav viena viedokļa, ir daudz dažādu viedokļu. Dažādu viedokļu, dažādas pieredzes. Jūs noteikti varat komentārā ierakstīt savu viedokli par nu pat redzēto, dzirdēto. Un tad mēs nākošajā raidījumā, ja atcerēsimies, varētu par šo padiskutēt. Bet mums ir nepieciešams jūsu atgriezeniskā saite, tad ierakstiet komentārā. Tas ir labi, nav labi, ir daudz cilvēku, kas ceļo, ir pārlidojumi, varbūt tas ir ērti, varbūt tas, varbūt kādam kaut kam gatavo, kāpēc tieši nu, tā, varbūt tas ir domāts vampīriem. Nē, zin kā, mēs jau te fonā, kad gaida sižas Ķīnā, tas ir daudz liels dzīvoklis. Jā, liels dzīvoklis, tas ir Lielgabrī. Tādreiz bija slavenā filma Dienas romāns, kad Novoseļcevs iekāp savā priekšnieces padomnieka mašīnā Volgā. Mm-hmm. Oi, tā taču ir mazgabrīts dzīvoklis. Tas bija tāds moments. Bet labi, tīpēc, jā, mēs turpinām cītīgi uz kapsulu, dosimies uz kapsulu. Uz visādiem agresoriem un tā tālāk. Bet pasies, redz, ko dara Somi. Parādam virsrakstu. Somi turpina importēt niķeli un citas izēvielas no Krievijas. Tu iedomāji, ar kādām tiesībām viņi vispār to uzdrošinās, minerāli mēslus, vēl pieaugusi plūsma esot uz Somiju. No? Jā. Nu kā tā var? Nu kā ļoti vienkārši. Niķeli varētu paši iegūt Somijā? Nē, ved no Krievijas. Nu? Ko tie Somi iedomājās? Un vēl iestājās NATO. Mm-hmm. Nu? Jā. Un tagad mums ar viņiem jāsadzīvos. Lai langa lamājās uz viņiem. Langa uz mums. Es šitos parasti neskatos, bet. Lai langa lamājās. Jā, nu biznes nekā personīgi, protams, politika politikai, bet jāsaprot, ka arī Latvijā ļoti daudz, mēs tā arī tos urā patriotus vēl neesam aizstājuši, bija dažādi varianti, umpa lumpas un tur urā idiot un vēl kaut kas. Bet tomēr gribas kaut kādu īpašāku vārdu. Gan jau kā atnāks, pagaidu, gan atnāks. Pats no sevis. Lielākā daļa cilvēku emocijās, protams, politika dzīvo kaut kādos priekšstatos, un tas viss darbojas tikai līdz brīdim, kad tas darbojas. Un tad šie cilvēki, kas ir ļoti naidīgi noskaņot vai ļoti bravūrīgi noskaņot, vai kuri vienkārši no noskaņot, vienkārši reja līdzi citiem, atnāk uz veikalu, nopērk kaut kādas kosmētikas, iet uz restorāniem, brauc ar transporta līdzekļiem, izmanto kaut kādas degvielas. Un tad, kad viņiem iebāž kā kaķītim ar purniņu, kad viņš tur sāk mājās nesmukas lietas darīt, mazliet norāda, kas ir kas, tad viņi tā sāk mazliet tā kā šķaudīt un sprauslāt, un viņiem nepatīk tā, ka tu tā. Nu, bet, ja jums to komfortu tā nogriež nost, pēkšņi saka, nu ja tā, nu tad tā, mīļais. Tad uzreiz sāk parādīties, nē, nu jā, nu bet nu, varbūt tā kā, nē, nu vispār jau nav tik trāki, nu varbūt kaut kā. Cik daudz īstenībā tie cilvēki, kas šādas lietas un attiecīgi par politiku izsaka un šķeļ savās starpā citus cilvēkus, iedziļinās citu cilvēku
dzīvēs vai problēmās, kuras tieši skar viens vai otrs sankcijas, šāda veidā apdraudot gan viņu eksistenci, tepat Latvijā, kramājot viņu koferus, lai dotos atkal kārtē emigrācijas vilnī, vai neseņemt kādas zāles, kas ir nepieciešams un kuras iespējams viņi varēja līdz šim atļauties, bet tagad, diemžēl, nē. Vai draud kaut kādas krimināla atbildības vai vajāšanas. Nu, tā cilvēcība kaut kur pazūda. Un es vēlreiz atgādināšu šo te mūsu drošības dienestiem un tā tālāk, jā, visiem. Vai daudz lielāka valsts nodevība nav apzināta valsts grūšana karā? Tas par visiem mūsu politiķiem. Jā, jo tās pēdējā laikā aizvien vairāk un vairāk parādās. Bet, valsts drošības dienests tā sapnī stāstīja. Rūpēs par to, lai drošībā būtu valsts, tātad sistēma. Bet ne tauta, ne cilvēki. Tad būtu valsts, tad būtu tautas zemes jo atbalsta rota jā, vai jo, cilvēku, jo redz, aizsardzības bruņinieki vai kaut kas. Bet te ir redz, valsts. Kas ir. Mēs jau te redzam pēdējā laikā visus Rail Baltica stāstus, visus tur Air Baltica stāstus. Vienīgais cietums būvējās. Cik pa cietumu mēs toreiz nepiefiksējām. Cietums būvējās laikā Liepājā un termiņos un pirms pat termiņa, tāpēc, ka viņi divus kopus kancelējumos. Pareizi, jā. Tāpēc ielīd tādīs cipuros un viss tur ir kārtībā. Jā. Pie tam lielākos korpus. Jā. Bet jā, nu, un teiksim, visi šie te brīnumi, visi šo 30 gadu laikā sazaktais, tas ir kaut kā jānorakst. Un tas, kas atliek mūsu politiķiem, ir visvieglākais veids, kā norakstīt šādus te grēkus, ir. Tāpēc jau viņi arī uz to dzen. Un reku viens no dzinējiem, Krievijā var nerādīties. Krievija izsludināja meklēšanā Ukrainā karojošo bijušo Saeimas deputātu Juri Jurašu. Nu, tas, ko neizdarīja Latvija, beidzot izdarīja Krievija, jo tādi putniņi te visur, kur čivina, ka patiesībā nekur jau tas Jurašs tā baigi negribēja skriet karot. Vienkārši Latvijā vairs nedrīkstēja palikt. Nav jau nekādu pierādījumu, ka viņš arī karo. Nav, tieši tā. Nu jā, bet tagad ļaunie Krievi izsludinājuši viņu meklēšanā. Nu, redzēs, atradīs vai ne? Daži putniņi čīvināja, ka šie cilvēki, nu, tur jau tādi lieli puika, kas spēlējās pavisam citā izmēra smilškastēs, našķirībā no mums, kuri vēl tikai ar lācīšiem, jā, te darbojas, tur ir nopietnāki instrumenti, bet ka šādi tādi cilvēki ir nepieciešami, lai kontrolētu kaut kādas plūsmas ar kaut kādām precēm vienā vai otrā virzienā. Nu, jā. Kāds varbūt līdz galam neusticās, tur, šim kungam tas ir pieredzīgs, par cik jāpieredz ir un zināšanas, un tā, tad varbūt, ka tā varētu būt. Varētu bet varbūt būt. Arī nē. Zin kā teikt, igauņi možet piķ, a možet iņa piķ. Piķ, uņi piķ. Nu, jā. Labi, labi, nu, latviski tas būtu atkal pūt vai nepūt. Ei. Jā, tā tāda veca anekdota, bet nu tikmēr... Kāda vai anekdota? Tas ir Šekspīrs, tai klasika. Nē, bet anekdota par to bija. Jā. Bet tikmēr redz, es nezinu, nu, cik tas mūs skar, Lācis vispār tas skar. Ja telegramma aizklapē ciet, kur tam mēs to... Daudz Latvijas tautas kanāla skatītāji cieši sadarbojas ar, pateic arī cieši sadarbojas, ikdienā. Darbojas Telegram kanālā, daudz informācijas tur var atrast. Protams, ir dažādas informācijas, tie, kas meklē, bet tāda informācija ir gan Facebookā, YouTubeā, TikTokā un visur. Vienīgas Facebook cenzē. Nē, vienkārši es par to, ka Telegramu vienmēr cenšās pasniegt kā kaut ko sliktu. Ja? Tur ir pornogrāfija, narkotikas, nu, viss sliktākais. Ja? Lai gan to pašu var pateikt par jebkuru sociālo tīklu. Nu, izņemot Latvijas sabiedrisko medijas, nu, tur vispār nekā tā nav. Lūk, tas skar, noteikti, ka skar. Jā, nu, redz, un aizturēja tātad Telegram dibinātāja, Pavel Durov, Parīzes lidos. Tā tiesa gan tiek runāts par to, ka it kā iespējams, jā, es nerādīšu to sižetu, bet mūsu eksperti, protams, ir izdomājuši, ka iespējams... Nevis mūsu, bet viņu. Nu, labi, Krievija ir paprasījusi piekļuvu Telegram datiem visiem, un attiecīgi viņš mūkot no Krievijas apzināti ir aizbraucis uz Parīzi, lai viņu tur arestētu un lai viņam Krievi nevarētu uzbrukt. Nu, protams, atkal ļaunie Krievi varētu padomāt, ka Parīze viņam nepieprasīs šos datus. Varētu padomāt, ka rietuma demokrātiskā civilizētā pasaule viņus tas neinteresē, jā. Vēl daži kaut kur lasīja, ka Francijas prezidents Emmanuels Macrons ir
aicinājis pārcelt Telegram galveno mītni uz Parīzi, attiecīgi uz Franciju. Un tad vēlāk sekos, ka Francija ir izvirzējusi apsūdzības. Jā. Nu, tad jau skatīsimies tālāk, kā tas viss tur tālāk notiks, bet nebūsim naivi. Šis cilvēks un Telegram izveidotājs ir interesants gan vienai, gan otrai pusē, jo tie, kas pārvalda jau kāda veida mediju, un Telegrams ir ļoti liels, spēja ietekmēt ļaužu prātus un dzer to. Kontrole par viņiem ir ļoti svarīga. Mm-hmm. Nu, ar kādu tu šito ieliku es īsti nezinu, bet nu, mēs parādīsim. Jā. Ā, es zinu gan. Zini, jā. Es nu, saņem savu komentāru, kad nu, parādām virsrakstu. Kanādā dzīvojušā Dzidra, aizejot mūžībā, novēlējis 1,2 miljonus dolāru studentiem Latvijā. Mīļie studenti, jūs no tā 1,2 miljoniem neko nedabūsiet. Jā, mēs izsakam līdzjūtību. Šai brīnišķīgai kundzei, kas ir sakrājusi vai kādā citā veidā ieguvusi šos līdzekļus. Paldies, ka viņi novirzīja to Latvijas studentiem. Un lūgums, jā, mūs skatās kāds Latvijas students, kurš saņems vēl kādu atbalstu vai kādu studiju apmaksu no. Varbūt, ka ir kāds fonds un tagad vairāk cilvēku varēs iegūt augstāko izglītību vai kādu maģistru un pabalstu. Bet iespējams, ka varbūt vienkārši universitātei tiks atjaunots autoparks un izremontēts kāds kabinets. No, tam ticu. Jā, tam jo tas jau arī ieguldījums ir studentus. No, jā. Jo viņiem, ka iet uz kabinetu pie direktora vai pie dekāna, viņam čajienāk ir skaistā kabineta. Vai ne? Jā, nu es tagad meklēju kaut ko labu, bet nevaru atrast neko labu. Tu neko labu nevar atrast? Nē. Ir labs tur. Apakšā. Ir, jā, labs apakšā. Viens no pēdējiem jā. Bija. Šitas te? Nē, tas nav nekas labs. Rins uz rekrutāciju pagarinās, tas skar ļoti daudzus cilvēkus. Šitās? Pašvaldības? Vai šito? Nu, pat esam negribās. Pašvaldības. Pašvaldības. Jā, zin kādēļ? Tad, ka tu neticēsi. Nē. Bet arī Briškens tur ir ielīdzis. Ak, Dievs. Tas ir vienkārši, nu... Es nezinu, ko pa Briškenu, lai vispār pasaka. Viņš ir visur. Bet nu, kaut kādā mērā tomēr tā ir laba ziņa. Tā ir laba ziņa. Ir vēl Latvijā pašvaldības, kuras ir drošas. Un tu necēsi, kur ir drošākā pilsēta Latvijā? Jā, bet es pastīšos. Labi. Jā, skatāmies video. Lai noteikti labākās valsts pilsētas un novadus, ceļu satiksmes drošības pašvaldību novērtēšanas indeksā 2023 vērā ņemt vairāk faktoru. Galvenokārt, tā bija statistika, kas pilsētu un novadu pārstāvjiem bija jāiesniedz par gadu laikā notikušajiem ceļu satiksmes negadījumiem. Aptaujāti tika arī iedzīvotāji, kā viņi vērtē infrastruktūru un cik droši jūtas piedaloties ceļu satiksmē. Jāatcerās noteikti arī šis nav nekāds skaistuma konkurss, un mēs nevērtējam skaistākās pašvaldības, bet tieši tās, kur ir kaut kāda šie pilnveidojuma ceļu satiksmes drošībā, un mēs visi esam ceļu satiksmes dalībnieki, gan kā autovadītāji, gan kā gājēji vai velosipēdu vadītāji. Tas, kas jauns, kā jau arī tika minēts par šo mikromobilitāti, arī šis aspekts ņemts vērā. Bet nu, tad iesākumā tad, par visām pašvaldībām tika savākti statistikas dati par negadījumiem. Tas ir bojāgājušie, smagi ievainotie bērni, bojāgājušie bērni un mazaizsargātie ceļu satiksmes dalībnieki. Tad tur summējot tika savākti punkti, attiecīgi, jo vairāk šie negadījumi ir attiecīgi šis punktu skaits, un papildus vēl kā faktors šis iedzīvotājs skaits, lai varētu tad arī secināt, vai tam ir saistība ar šī nodu lielumu, un tas noteikti arī ietekmē to kopējo rezultātu. Pilsētu konkurencē jau trešo reizi, trešo vietu iegūlē Liepāja. Kā otra drošākā atzīt Rēzekni, bet pirmajā vietā jau trešo reizi iekļūs Ventspils. Prezentācijas laikā tās pārstāvs iepazīstināja ar vienu no darbiem, kas pēdējā laikā paveikti, lai iegūtu šādu atzinību. Šobrīd ir pabeigti darbi, kas pagājušā gadā uzsākt ostas ielām. Ir izbūvēts veloceliņš, kas ir bez ielas šķērsojuma, ja, droši ātrumvaiņu gājējiem, šķērsojot ielu. Jauns apgaismojums, ja, un būtiski arī tas, kad uz ielas ir uzstādīts ātruma ierobežojuma zona, ja, 30 km stundā, ja, kas ir visā šajā te jaunajā izbūvētajā ostas ielas promenādes posmā. Savukārt novadu kategorijā par labāko atzīts Valkas novads, aiz kur ierindojās Olēns un Jēkabpils novadi. Vienmēr taču var izdarīt vairāk, un liekas, ka nu, mēs taču darām pa maz.
Un tad reflektējoties uz iepriekš runātājiem un saprotot to lietu kopsakarību, es domāju, ka viens no mūsu veiksmes stāstiem ir ne tikai ieguldījums ceļa infrastruktūrā, bet ieguldījums gan izglītībā, gan arī mūsu nepārtrauktā vēlme uzlabot infrastruktūru ārpus ceļiem, lai cilvēkiem būtu droša vide, kur pastaigāties, pasportot un pārvietoties. Šogad pirmo reizi pasniegt arī balvu draudzīgākajai pilsētai un novadam no piekļūstamības viedokļa. No pilsētām balvu ieguva Rīga, bet no novadiem Ludzas novads. Tiekoties sanāksmēs ar projektētājiem, kas attīsta citus objektus, kas skar pilsētas ielas, kad jautājums jau pa vidas pieejamību, viņš jau nav kā tāds dienas kārtībā. Projektētāji jau saprot, jau nāk ar izcinājumiem, un kad šī gadījumā tā ir tāda politika, kad nu, tas jautājums ir principā nu, jau pats pa sevi saprotams. Ceļu satiksmes drošības indeksa mērķis ir popularizēt labos piemērus ceļu satiksmes drošības uzlabošanā un aicināt amatpersonu un iedzīvotāju izpratni par ceļu satiksmes drošību. Toms Kaufmanis, Rep TV. Paldies! Silvestras nepiekrīt, ka Rīga būtu draudzīgākā pilsēta. Nu, kā viņš pareizi arī piezīmē, iebrauc Rīgā un plombas izkrīt viss. Nu, ne tikai Rīgā iebraucot, tev būs noteikti jāsaskarās arī tie, kas ir mazāk pieredzējuši braukt caur Rīgas krustojumiem ar dažādiem fotoradariem un aizstūra kamerām un atļautā stāvēšanas, nestāvēšanas, gaismas. Nē, nē, nu tas viss, saprotim. Nebeidzamie ceļa mēs... remonti un stabiņi un netīri stabiņi un pie stabiņiem netīrītas ietves. Nē, nē, skatīt. Un māmiņas, kuras ar ratiem braukā pa ielām, pa kurām ar tanku nemaz nevar izbraukt, nu kur nu vēl, un pēc lietus, tur ir tādas mums ietves, starp citu varētu atbraukt spurciem, es izdīšu jūs pastaigāties, tur nevar iziet. Izvadīs papeldēties. Tur var tikai peldēt cauri, jā. Tādēļ, jā, tie, kādam ir tāds jauna biznesa ideja, tad var jaunie bērni ratiņi, amfībijas tādi divi vienā. Amfībijas, jā. Mēs šajā raidījumā neskārām šo tēmu, bet tā nu, ir vietā. Par kārtējo Briškena izgudrojumu, ja, par to, ka sodīt no 5 kilometriem jau, ja. Nu, es varu pateikt, es nezinu, kādi ir. No, nē, no pirmā nebūs, no plus 5. Tik duls viņš vēl nav, bet jāsaka, ka nu, tāpat tas ir stulbuma kalngals. Nē, tas ir ģeniāli. Tas ir stulbuma kalngals. Nē, tas ir ģeniāli. Es varu pateikt, kāpēc. Es varu pamatot arī argumentēt, kādēļ es tā domāju, nu, bet tu sākumā labi, pamatot, labi. Kādēļ. Redz, kā ir ar Briškēm. Ar sodīšanu tu neko nepanāksi, un reibu tikai tu netik nesavāksi. Cilvēki tāpat iemācīsies braukt lēnāk. Viena problēma, kas būs, kas jau ir dēļ vidējo ātrumu radariem, jā, šobrīd uz Latvijas ceļiem, ka vienmēr, praktiski vienmēr šī posmā atradīsies viens onkuls, kurš brauks uz 60 vietā, kur ir 90, lai tikai nedod divs nepārsniegt to ātrumu. Ja, tieši to pašu tu panāks šādā veidā, satiksme būs sačungāta un tādā. Un šajā situācijā es kasprin gribēju pievērst uzmanību, es Briškinam šajā gadījumā, tam, ka, piemēram, ja nemaldos Jaunzēlandē, ir tā saucamās radar loterijas. Labi, nu, loterija ir slikts vārds tagad pēc kopš Covid loterijas. Kopš Covid loterijas. Jā, jā, jā. Bet jebkurā gadījumā, ja šāds te piegājiens tur ir, un tātad, ja tu esi ievērojis ātrumu un esi trāpījis te radarā, viņš to ir fiksējis, ka tu esi ievērojis, tad tu piedalīsi loterijā, kurā tu attiecīgi var kaut ko vinēt. Tā ir pareizā pieeja, kas par Briškēm nevis es atvainojos katru mēģināt visus sodīt un visos iespējamos un neiespējamos veidos. Stulbens tu esi. Es iedomājos, ka ņemot vērā mūsu sodas sistēmas un dronus un kā viņi te tikai neķertu tie pašvaldībnieki, tos cilvēks, tad loterijā varēs piedalīties tie transporta līdzekļu vadītāji, kas tajā dienā nepārvietosies pa Latvijas ceļiem. Tas ir viens. Un otrs ģeniālais, kāpēc es teicu, ka tas ir ģeniāli. Nu, tāpēc, ka ģeniāli bija, nu tagad bija plus 10, mīnus plus 10 tas te, ja, mums. Jā, jā. Viņi izdomāja, daram tā. No pirmā kilometra sabiedrība drausmīgi šašutusi, nepieņem, un tad mēs viņai nāksim pretī no un palielināsim. Nevis samazināsim no 10 uz 5, bet no 1 pacelsim uz 5. Lūk, kā darbojas psiholoģija. Un visi ir apmierināti, jo ir panākts tieši nevis kompromiss, bet
tiem, kas ir vēlamais rezultāts. Bet, nu, protams, ka Latvijas autovadītāji ir Latvijas autovadītāji un joprojām statistikā uz ceļiem. Ar ierēbušiem cilvēkiem alkohola stāvoklī ne uz labu. Tas nemainīsies pilnīgi nekas, palielinot šo te līdz no 500 km. Pilnīgi nekas. Un es neesmu dzirdējis, ka notiktu kāda smaga avārija, kura būtu izcēlusies, kurš cēlonis būtu plus 5 km stundā. Ot, piedod, nekad neesmu dzirdējis. Un nekad arī nedzirdēšu. Jā. Valsts kasē naudiņi iekrīt, jā. Labi. Paldies, lielie dārgie. Lielie dārgie? Atgādināšu vienkārši komentārs, cik grāmatas šogad ir iznākuši Tato Lapsam. Tā nav viena, uzreiz pasaku. Un kāds no jums saņems savā īpašumā šo grāmatiņu? Grāmata ir tikai viena. Nē, ir divas. Lado Laps autogrāfa. Bet normāli jāizlas viņa ir. Paspējas. Vienu Facebook komentētājiem, otru YouTube. Varat noskatīties šobrīd jau dzīvās sarunas ar Lado Laps 93. Raidījumu. Nākošu nedēļu dzīvās sarunas ar Vincentu Kūko. Tas būs pirmās dzīvās sarunas raidījums no Latgales. Nedēļas beigās, protams, kā ierasti Lācis un sestdien vai svētdien mēs vēl precizēsim, būs arī Vincenta Kūkoja koncerts, kurā piedalīsies gan Vincents, gan viņa dēls, gan Valds Attals un arī Zane Bērziņa. Tā kā sekojat līdzi. Liels paldies visiem, kas atbalsta Latvijas tautas kanālu. Pateicoties jums, tikai mēs varam vēl šeit būt, kaut ko darīt, attīstīties un cerēt uz to, ka mēs iegūsim ar vien lielāku spēku, lai tie cilvēki, kas ir gaišdomājuši, kas ir pašdomājuši un kas vēlas domāt, lai viņiem būtu tāds kanāls, kam uzticoties un caur kuru, kurā piedaloties, var risināt un atrisināt daudz būtisku svarīgu jautājumu. Un vēl viena lieta, mēs runājām par to Sony kameras remontu un bija cilvēks, kurš atsaucās. Ja? Es viņam uzrakstīju e-pastu, ja viņš skatās šo raidījumu, paskatieties e-pastā, tur ir gan modelis, gan video īsus un tā tālāk. Vienkārši es nodevu informāciju Māri. Māris uzrakstīja, es mēģināju šoreiz sazināties ar Facebooku, lai gan es sapratu, ka tas cilvēks Facebook reti lieto. Varbūt man ir atbilde e-pastā, bet man ir paskrējis garām, bet skatījos nebija kā. Jā. No, apskatieties. Jebkurā gadījumā liels paldies, ka jūs atsaucāties. Un, citreiz mēdz būt, ka neaiziet arī e-pastā. Mēdz būt, ka iekrītas pamos un tā tālāk. Tā kā paldies visiem. Jā, paldies par atbalstu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi būtiski šobrīd. Vienmēr tas ir bijis tā. Vienmēr tas tā ir bijis un tas tā arī ir. Un, jā, tā nebūs, mēs jums par to pateiksim. Jā, kad mums nav nevajadzēs, mēs pateiksim. Un paldies tiem cilvēkiem, kas pienāk uz ielas klāt un parunājās un tā tālāk. Un atnes budžetu. Budžetu, jā. 1. septembris nav aiz kalniem, vēl dažas dienas. Saņemās visi vecāki. Un veiksmi skolotājiem. Izturība jaunajiem mācību gadā. Un atcerieties, ka uz skolu bērniem jāiet ir, lai iegūtu zināšanas un prasmes, nevis liecību. Tādēļ bērnus bārt par divniekiem un triniekiem nevajag. Jo šodien TikTokā zvaigznes ļoti spilgti pierāda, ka tev var būt divnieki un trinieki liecībās, bet ja tev ir spēja domāt, saprast, izzināt. Tas nenozīmē bērnu, ka nav jāmācās tagad. Es neko tādu neteicu. Bērni ir jāmācās. Jā. Ir jāmācās. Jā. Bet ir jāiegūst zināšanas. Un jāspēj viņas likt lietā, kombinēt, domāt, saprast, izprast, analizēt. Nu jau pietiek. Nu es cenšos plaši atrast. Ilgākā atvadīšanās lācīšu vēsturē. Nu es nevaru. Silvis saka ātrāk, un es nervozēju un ilgāk. Lēnāk. Atā visiem. Uz redzēšanos visiem arī no Silvestrā. Silvestrs. Tā! Čau!